Jūs tādi nopietni visi. Nekas tas mainīsies. Tas mainīsies. Labdien visiem sveicināt Latvijas Bankā. Tad Latvijas Banka, kā zināms, ne tikai nodrošina maksājumu sistēmu darbību un pārvalda rezervus, bet arī joprojām cenšas uzturēt analītiķu, ekspertu statusu. Ne tikai attiecībā uz norisēm šeit Latvijā, kas varbūt kaut kādā mērā jau dažiem ir apnikusi, varbūt Latvijas Bankas dalība visās debatēs šeit uz vietas Latvijā, bet tā nu ir sanācis, ka mēs arī vismaz reizi gadā cenšamies arī aicināt jūs ciemos un pastāstīt par to, ko mēs esam ieraudzījuši kaut kur plašajā pasaulē un kas ir aktuāls šobrīd. Un pirms gada tāda aktuāla lieta mums šķita ļoti vairāk iemeslu dēļ tas, kas notiek Ķīnā. Savukārt, es domāju, ka jūs piekritīsiet, kad savukārt pēdējā gada laikā, mazliet vairāk nekā gada laikā, kopš pagājušā gada novembra, tomēr visu uzmanību, pasaules uzmanību ir primāri pievērsta tieši ASV. Un nav noslēpums arī, ka tas ir saistīts ar ASV, ar Donaldu Trumpu nonākšanu ASV prezidenta amatā. Un par to tad arī būs mūsu šodienas eksperta saruna, kā Donalda Trumpa prezidentūra ietekmē Eiropu, kā ietekmē Latviju, ko mēs esam, tā var teikt, sagaidījuši tik tālu, ko mēs varam gaidīt arī tuvākā un varbūt netik tuvā nākotnē. Un, Donalds Trumps pazīstams ar saviem tvītiem, mēs mēģināsim tad mazliet plašākas atbildes sniegt nekā to, ko jūs varat izlasīt Twitterī. Mans vārds Andris Strasts, esmu Latvijas Bankas starptautiskā attiecību komunikācijas pārvaldes padomnieks. Droši vien, es nezinu, tas iemesls ir darba spēka trūkums Latvijā, ka es atkal esmu nonācis jau kuro reizi moderatora amatā. Bet šoreiz, es domāju, te vispār nekas nevar noiet greizi, jo man ir absolūti fantastisks, tiešām fantastisks panels. Un, protams, tas tāpēc, ka paneli ir Ieva Skrīvere, Latvijas Bankas starptautiskā attiecību komunikācijas pārvaldes galvenā ekonomiste, bet Ieva ir ne tikai galvenā ekonomiste Latvijas Bankā, bet arī aktīvi, teiksim tā, veicina kvalitatīvu debašu kultūru Latvijā, darbojoties arī biedrībā, ko tu domā. Tālāk Mārtiņš Kazāks, kaislīgs makšķernieks, bet arī akciju sabiedrības Svedbanka galvenais ekonomists un ne tikai galvenais ekonomists, bet arī otrs galvenākais ekonomists visā Svedbanka grupā. Tad tālāk cilvēks, kur droši vien īpaši nav jāiepazīstina, bet tomēr Valdis Zatlers, Latvijas valsts prezidents no 2007. līdz 2011. gadam, un tagad vienkārši aktīvs pilsonis un, saprot, laikam, kaislīgs dārznieks. Bet, okay. Un visbeidzot, Pēters Žimants, Pure Chocolate un Purified padomas loceklis un līdzīpašnieks, un savukārt saprot, ka, lai arī piešķirt Pēterim tādu cilvēcisku seju, tad jāpiemin tas, ka viņš ir ļoti aktīvs tenisa spēlētājs, tas ir viņa lielais hobijs. Es varu palielīties, ka es, tad, kad man atliek laika, es trenējos vienā sporta klubā ar Aļono Stāpenko, bet, diemžēl, tā ir man vienīgā saikne ar tenisu. Labi, bet tagad jūs iepazīstināt ar šīs dienas runātājiem, un savukārt ir laiks sākt sarunu, bet parasti tā ir, ka mēs to sarunu, pirms sākt to diskusiju, mēs to sarunu arī iesildam. Un šeit varbūt vēl viena interesanta niansa, runājot par tvītiem, Ieva Skrīvere, kas ir daudz analizējusi Donalda Trumpa tvītus, īstenībā viņai pašai nemaz nav savs profils Twitterī, tas tā kaut kā ir sanācis, bet neskatoties uz to, tagad vārds Ievai, kas tad tur ir tajos Donalda Trumpa tvītos, un vai mums tur jāuztraucās,
vai varbūt nē, vai nu, ko tur vispār to iesākt, lūdzu. Labdien! Manuprāt, pirms sākt analizēt un saprast Donaldu Trumpu kā prezidentu, ir nedaudz jāsaprot arī Donalds Trumps kā prezidenta kandidāts, kā arī šis ASV vēlētājs, kas tad Donaldu Trumpu ievēlēja. Un viens veids, kā uz to skatīties, ir analizēt ASV mājasaimniecību ienākumu attīstību pēdējo 20 gadu laikā. Šeit grafikā dažādas līknes attēlo ienākumu attīstību, sākot no turīgākajiem līdz mazāk turīgajiem amerikāņiem. Un, ja pievēršam uzmanību vidējai līknei, tad ir redzams, ka patiesībā šī vidēja amerikāņa ienākuma pēdējo 20 gadu laikā stagnē. Un, principā, šobrīd tie ir tie pašā līmenī, kur tie bija 99. un 2007. Gadā. Šeit ienākuma stagnācija ir ne tikai iekšpolitiska, bet savā ziņā arī globāla perspektīva, kā uz to skatīties. Un šis te tautai pazīstams kā zilonīša grafiks attēlo globālo ienākumu pārmaiņas visiem pasaules iedzīvotājiem. Tātad uz X asas ir salikt visi pasaules iedzīvotāji un attiecīgi uz Y asas ir pārmaiņas 20 gadu laikā, salīdzinot 88. Ar 2008. Gadu. Un ko tad var redzēt, kur ir lielākie ienākumu pieaugumi, kas tad ir iegūsis vairāk no pēdējo 20 gadu globalizācijas? Tad pirmām kārtām tie ir paši bagātākie pasaules iedzīvotāji, un globālais viduslānis, ko principā par to var domāt, kā tas ir vidējais ķīnietis. Savukārt ienākumu pieauguma temps krietni lēnāks ir bijis attiecīgi pašiem nabadzīgākajiem pasaules iedzīvotājiem un attīstīto valstu viduslāniem, kur principā šeit ir vidējais amerikānis. Tātad, lai gan vidējais amerikānis šobrīd joprojām ir bagātāks nekā vidējais ķīnietis, vidējais amerikānis šodien nav būtiski bagātāks par vidēju amerikānu pirms 20 gadiem. Un tāpēc arī nepārsteidz, ka valstīs ar strauju ekonomikas izaugsmi iedzīvotāji daudz pozitīvāk vērtē globalizāciju, jo viņu ienākumi un dzīves līmenis ir būtiski uzlabojies tieši tāpēc, ka viņu valsts aktīvi tirgojas ar citām valstīm. Tikmēr, piemēram, ASV, kur ekonomikas izaugsmes tempi ir lēnāki un iedzīvotāji ienākumi stagnē, attiecīgi ir arī lielāka popularitāte dažādām protekcionismu idejām. Un tāpēc nav pārsteigums, ka daudzi ASV iedzīvotāji izvēlas balsot par kādu, kas viņiem sola, ka viņš atgriezīs ASV varenību, viņš mazāk domās par citām valstīm un vienmēr liks Ameriku pirmajā vietā. Taču ir interesanti, ka savas kampaņas laikā Donalds Trumps nekad īsti arī nenodefinēja, kad tad Amerika bija varena, kas tad ir tas mērķis, uz ko viņa administrācija tieksies un strādās. Un, ja Trumps pats šo jautājumu nav atbildējis, tāpēc ir dažādas sabiedriskās domas aptaujas, kas uzdod jautājumus sabiedrībai, un šeit ir aptaujas rezultāti no 2016. Gada. Vertikāli ir sadalīti aptaujas dalībnieki pēc viņu dzimšanas gada pa 10 gadiem, un ir attiecīgi viņiem tik uzdodas pēdējās 7-10 gadas, kuru no tām ir bijusi labākā ASV vēsturē. Atbildes ir ļoti dažādas, bet ir viens vienojošais elements. Tie, kas dzimuši 90. Par labākajiem uzskata 90. Gadus. Tie, kas dzimuši 80. Par labākajiem uzskata 80. Un 90. Un tā tālāk šī tendence turpinās pār visām vecuma kategorijām. Principā šis mērķis uz Amerikas varenību, tam nav īsti nekāda tiešā saikne ar prezidenta lēmumiem un rīcību, bet tas vairāk ir vienkārši nostaļģiskas atmiņas par jaunību, kad zelba bija zaļāka un debesis zilāks. Bet pat, ja tam nav nekāda ekonomiskā saikne, tas strādā kā ļoti spēcīgs simbols un ideja, uz ko tiekties arī Trumpa administrācijā. Un tad, atgriežoties pie ekonomikas, tad galvenais iemesls, kāpēc arī mēs nolēmām rīkot šīs ekspertu sarunas, un viens no iemesliem, kāpēc man arī nav savs Twitter konts, manuprāt, vienalga, vai tās būtu 140 vai tagad jau 280 zīmes Twitterī, ar to ir par maz, lai pietiekami kvalitatīvi izstāstītu kontekstu un parādītu pilno lietu ainu un būtību. Un, lai gan prezidents Trumps daudz ir tvītojis par makroekonomiku, šodien man loma ir tad nedaudz paskatīties arī uz datiem par to, kā vai tad patiešām ir tik labi, kā viņš raksta savā Twitter kontā. Pirmkārt, ja skatās uz ekonomikas izaugsmi, tad ASV ekonomikas izaugsmes tempi ir diezgan stabili, un uz priekšu skatoties, Trumpa administrācija ir diezgan optimistiska par savu reformu efektivitāti. Ja salīdzinu ar iepriekšējiem pēdējiem četriem prezidenta termiņiem, tad IKP izaugsme ideja ir bijusi 1-2% robežās. Un tagad jaunā Trumpa administrācija paredz, ka viņiem līdz pirmā termiņa beigām izaugsme pietuvosies jau 3%.
Ne visi ekonomisti ir tikpat optimistiski kā Trumpa administrācija, un šeit salīdzinājumam spilku klāt starptautiskā valūtas fonda prognozes, kas ir tie tumši pelēkie stabiņi. Un tur var redzēt, ka viņiem šī tendence ir tieši pretēja, ka izaugsmes tempi samazināsies. Un tā lielākā atšķirība tad ir par to, cik veiksmīgi Trumpa administrācija spējas īstenot reformas un cik liela būs šo reformu atdeve. Tālāk skatoties uz darba tirgu, tad šeit var tiešām teikt, ka darba tirgus ir ļoti labā stāvoklī, bezdarbs ir zems, tūp pie 4%, bet jāsaprot, ka varbūt ne tiešā mērā tas ir Trumpa nopelns, bet vairāk skaidrojums ar kopējo ekonomiskās situācijas uzlabošanos, ar ASV un pasaules ekonomikas atkopšanos. Skatoties uz citu darba tirgus rādītāju, analizējot to, cik veiksmīgi Donalds Trumps spēja radīt jaunas darba vietas, tad patiesībā viņam nesokst ne diži labāk, ne diži sliktāk kā citiem prezidentiem, kas ir bijuši šajā amatā pirms viņa. Un arī šeit svarīgi domāt par to globālo kontekstu, jo, piemēram, Obama, kad uzsāka savu pirmo termiņu, tad bija tieši globālās krīzes pats sākums, tāpēc tieši viņu vainot par darba vietu zudumu tajā laikā arī varbūt nebūtu īsti korekti. Skatoties uz inflāciju, arī šeit situācija ASV ir ļoti laba. Inflācija tuvojās Federālo rezervu sistēmas 2% mērķim, tāpēc arī ASV centrālā banka pakāpeniski mazina monetāro stimulu, ceļ procentu likmes un atgriež pie tradicionālas monetārās politikas. Šeit tiešā ietekme Trumpam ir mazāka, bet pastarpināt arī šeit, arī viņš varēs savā ziņā ietekmēt to, kā noritēs monetārās politikas lēmuma pieņemšana, jo tiks nomainīts centrālās bankas vadītājs, vietā būs cits cilvēks, un arī vairāk citi galvenie lēmumi pieņēmēji mainīsies Trumpa administrācijas vadīšanas laikā. Un visbeidzot, attiecībā uz fiskālo situāciju, šeit atšķirībā no tam ārkārtīgi dažādajām izaugsmes prognozēm, tas atspoguļojas arī dažādās prognozēs par to, kā attīstīsies ASV budžeta situācija. Kā tādu sākuma atskaites punktu, var skatīties starptautiskā valūtas fonda prognozes šogad vasarā, kas rāda, ka uz priekšu ejot deficīts pieauga un arī parāds pieauga. Šajā brīdī vēl nebija skaidrība ne par nākamā gada budžetu, ne par skaidriem reformu plāniem. Pēc tam varam nolikt blakus 18. Gada budžetu, ko tad Trumps ir apstiprinājis, un šeit pieņemot šos 3% ekonomikas izaugsmi, tas nolikt pie daudz straujāk parāda samazināšanās, un budžets jau tojas balansam. Taču, kā jūs minēju iepriekš, tas skepse par to, vai tiešām tās reformas būs tik efektīvas un nesīs tādu pienesumu ekonomikas izaugsmē, tad varbūt tas realistiskāks scenārijs ir patiesībā tas, ko ir izvērtējis Kongresa neatkarīgais budžeta izvērtēšanas birojs. Lai gan viņi atzīst, ka Trumpa reformām būs pozitīvs pienesums ASV ekonomikas izaugsmē, tas pienesums nebūs tik liels un tāpēc parāds nevis samazināsies, bet aptuveni saglabāsies pašreizajā līmenī. Un, kā jūs teicu, tās dažādās atšķirības ir lielākoties tam, kā mēs redzam, vai un cik lielā mērā Trumps spējas pieņemt plānotās reformas, un vai un cik lielā mērā šīm reformām būs pozitīva ietekme uz ASV ekonomiku. Gan pirmsvēlēšanu kampaņā, gan arī pēc tam Trumps ir runājis par daudzām jomām, bet tāds patiesis progress ir panākts tikai vienā. Un arī šeit vēl viss nav process vēl nav beidzies. Un šī joma ir nodokļu reforma, kur, principā, pagājušajā nedēļā naktī no piekdienas uz sestdienu ASV senāts apstiprināja savu versiju nodokļu reformas plānam, taču tas nav vēl gala likums, un tas vēl tagad tiks apvienots ar pārstāvju palātas nodokļu reformas plānu. Un tad šīta gala versija, iespējams, ka jau pirms Ziemassvētkiem nonāks uz prezidenta Trumpa galda parakstīšanai. Bet, principā, šai idejai ir divi galvenie virzieni, detaļas vēl var iespējams mainīties, bet tātad pirmā ideja ir, ka būtu jāmazina un būtiski jāmazina uzņēmumu ienākumu nodokļu likme, iespējams pat līdz tikai 20%. Un tā iemesls, kāpēc to darīt, lai uzņēmumi vairāk spētu un vēlētos investēt atpakaļ ekonomikā, radīt jaunas darba vietas. Taču ir diskutējums par to, cik lielā mērā tiešām uzņēmumi balsta savus investīciju lēmumus atkarībā no nodokļu likmes, jo, piemēram, paskatās 80. Gados Reigana īstenotā nodokļu likme samazināšana neveicināja būtisku pieaugumu investīcijās. Un tāpēc varbūt arī līdzīgs gala rezultāts būs arī šeit Trumpa nodokļu reformai, ka uzņēmumi izvēlēsies šos jauniegūtos līdzekļus vienkārši izmaksāt saviem akcionāriem.
Un otrs tās nodokļu reformas galvenais elements ir saistībā ar iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārskatīšanu. Tad mērķis ir vienkāršot šo sistēmu, mazināt dažādas atvieglojumus, un kā arī Trumps saka, lai gada ienākuma deklarācija varētu aizpildīt tādā pastkartes izmēra lapiņā. Un Trumpam ir taisnība tiesa, ka vidējais amerikāns no šīs reformas kopumā iegūs. Taču, ja mēs paskatāmies uz visiem amerikāņiem, tad patiesībā lielāki ieguvēji ir tādi turīgi un vidēji turīgi amerikāņi, tāds tipisks republikāņu vēlētājs, tikmēr nabadzīgākie iedzīvotāji patiesībā zaudēs no šīs reformas. Par visām citām jomām, par ko Trumps daudz ir runājis, par investīcijām infrastruktūrā, par veselības aprūpes sistēmu, šeit joprojām nekāds taustāms progress nav panākts, bet atsevišķi elementi var mainīties atkarībā no tā, kāda būs gala versija šai te nodokļu reformai. Tā kā jāgaida Ziemassvētki, kad būs zinām gala plāna un gala versija. Vēl viena joma, kas daudz figurēja Trumpa pirmsvēlēšana kampaņā, ir saistībā ar starptautiskā tirdzniecību. Par šo jomu Trumps jau ir ilgi paudzis skepsi par to, ka dažādi starptautiskie līgumi ASV ir netaisnīgi un tie būtu jāpārskata. Un ka mēs zaudējam citām valstīm, kā piemēram Ķīnai. Un viens piemērs šādam te ASV lēmumam ir saistībā ar brīvās tirdzniecības līgumu starp Eiropas Savienību un ASV, kur sarunas tika virzītas Obamas laikā, bet Trumps tagad šo procesu ir apturējis. Taču tas nav apturējis Eiropas vēlmi veicināt sadarbību un tirdzniecību ar citām valstīm, ir noslēgts tirdzniecības līgums ar Kanādu, process virzās tālāk arī ar Japānu, ir vēlme stiprināt tirdzniecības saites arī ar Austrāliju, Jaunzēlandu un četrām valstīm Dienvidamerikā. Vēl viens Obamas laika attīstītais starptautiskais tirdzniecības līgums ir apus klusajam okeānam, tā saucamais TPP, kur ASV kopā ar 11 citām reģionu valstīm vēlējās noslēgt arī vēl vienu tirdzniecības līgumu, un arī šo līgumu Trumps pašlaik ir apturējis. Taču arī šajā reģionā, arī bez ASV procesa virzās uz priekšu, pārējās 11 TPP valstis ir apstiprinājuši, ka viņš šo līgumu mēģinās attīstīt tālāk, un šeit līderība ir uzņēmusies Japāna. Tikmēr paralēli Ķīna attīsta savu reģionālās tirdzniecības līgumu, un, protams, kā lielākā valsts reģionā, tad viņi arī varētu noteikt šo sarunu toni un virzību, uz ko šis līgums, kā šis līgums attīstīsies. Un patiesībā Ķīna tiešām apzinās šo savu tagad globālo jaunā līdera lomu visaugstākajā politiskajā līmenī, par to runā gan ārpolitiski, gan iekšpolitiski. Ķīnas prezidents bija šī gada sākumā Davosā, kā arī partijas kongresā oktobrī runāja par šo Ķīnas arvien pieaugušo globālo lomu. Un savā ziņā var skatīties to, kā Donalds Trumps Ķīnai ir iedevis lielu dāvanu, iespēju vēl vairāk pacelties uz starptautiskās skatuves un ieņemt vēl svarīgāku lomu. Taču šeit vēl jāskatās, cik lielā mērā Ķīna spējas izmantot šo iespēju, un kā arī jābūt uzmanīgiem par to interpretāciju, ko nozīmē atvērtība, lai nesanāk tā, ka visa pasaule ir atvērta Ķīnai, bet Ķīna pārējā pasaulē ir atvērta daudz mazākā mērā. Un visbeidzot, trešais starptautiskais līgums, par ko Trumps daudz ir runājis, ir Ziemeļamerikas brīvās tirdzniecības līgums starp ASV, Kanādu un Meksiku. Šis līgums joprojām ir spēkā, taču šobrīd notiek sarunas par šī līguma pārskatīšanu. Un, zinām, taisnība tur ir. Līgums tika noslēgts 90. Gadu sākumā un daudz, kas ir mainījies šajā laikā, piemēram, digitālo tehnoloģiju attīstību un ar to saistītās nozeres. Un tāpēc, zinām, tā teikt, līguma atsveidzināšana nenākt par ļaunu. Bet nu, sarunas vēl nav noslēgušās un procesi turpinās. Taču viens no tiem pamata argumentiem, kāpēc vispār šie līgumi būtu jāpārskata un ko Trumps daudz ir arī uzsvēris, tā pamata ideja, ka jaunās attīstības tirgi, kā piemēram Ķīna un Meksika, ar savu lēto darba spēku, zog ASV rūpnīcas un zog ASV darba vietas. Un taisnība jau ir, ka nodarbinātība patiesībā ASV apstrādes rūpniecībā pakāpeniski ir samazinājusies, taču kopējais sektorā sarežģītais apjoms ir vēsturiski augstākajā līmenī. Un tas skaidrojums ir arvien pieaugošu produktivitāti un dažādu tehnoloģiju veiksmīgu integrēšanu ražošanas procesos. Arvien vairāk ražošanas procesu rūpnīcā tiek automatizēti un tur tiek nodarbināts arvien mazāk cilvēku. Tāpēc tā vietā, lai
fokusētos uz starptautiskās tirdzniecības līgumiem. Trumpam daudz lielāku uzmanību būtu jāpievērš uz to, cik veiksmīgi šie darbu zaudējušie cilvēki var un spēja iegūt jaunas prasmes un zināšanas, lai pēc tam atgrieztos darba tirgu. Taču nav svarīgi, vai darbvietas ir zudušas Meksikas dēļ vai robotu dēļ. Tāpat tas sarukums darbvietās ir bijis, un tam darbvietu sarukuma koncentrācijai patiesībā bija izšķiroša loma ASV vēlēšanās. Šie te četri štati, tā saucamā Rūsas josla, savulaik ļoti spēcīgs ražošanas reģions un centrs, redzējis būtisku darbvietu zaudēšanu. Visi šie četri štati, tradicionāli galvenokārt, balso par demokrātu kandidātiem, un visos šie četros štatos Trumps ar savu kampaņu spēja pārliecināt vēlētājus balsot par viņu. Un, īstenībā, trijos no četriem štatiem tā atšķirība bija mazāk par 1%, tā kā būtu nedaudz citādāk, ka vēlēšana rezultāti šajos štatos iespējams būtu arī bijis citādāks ASV prezidents šobrīd. Un pēdējā joma, par ko es gribēju šodien tā teikt, iezīmēt, ir saistībā ar klimata pārmaiņām un atjaunojumu enerģiju. Un arī šī ir joma, kur Trumps savu skepsi ir paudzis jau krietni pirms viņš kļuva vēl par prezidenta kandidātu, tāpēc arī tvīts no 14. Gada vasaras, kad, protams, arī viņa Twitter kontam bija krietni mazāk sekotāju, viņš tad aktīvi pauž skepsi par to, ka vispār globālās klimata pārmaiņas notiek, un tās ir cilvēka izraisītas. Ja mēs skatāmies uz enerģētikas sektoru ASV, tad ir skaidrs, ka arvien lielāku un nozīmīgāku lomu ieņem zaļā atjaunojama enerģija. Un skatieties uz šo, piemēram, darbvietu sadalījumu, nedaudz dīvaini liekas, ka vispār Trumpa politiskajā kampaņā lielākais uzsvers bija likts tikai uz akmeņoglēm, jo, piemēram, saules enerģijas ražošanā tiek nodarbināts divreiz vairāk cilvēku. Un tā atbilde, kāpēc uzsvers bija tik ļoti daudz uz akmeņoglēm, atkal ir par to koncentrāciju. Akmeņogļu ieguve ASV ļoti koncentrēta nozare, 5 štatos tiek iegūti 75% no visām akmeņoglēm. Un šie 5 štati, daudzi no tiem tradicionāli balso par republikāņiem, bet viens štats, kas tradicionāli iepriekš ir balsojis daudz par demokrātiem, tur Trumps atklāja ar savu veiksmīgo kampaņu, ar šiem saukļiem, plakātiem un uzsvariem spēja pārliecināt vēlētājus savā virzienā. Un vēl viens svarīgs aspekts klimata ziņā, kur Trumps arī ir daudz runājis, ir par Parīzes nolīgumu, kas principā saved kopā visas pasaules valsts, kopā cīnīties pret būtisku pieaugumu globāla pasaules vidējā temperatūrā. Trumps ir paziņojis, ka ASV no šī līguma izstājas, ko viņš saka mazāk, ir tas, ka viņam īstenībā šobrīd juridiski nemaz nav tādas iespējas izstāties. Līgums paredz, ka ātrākais brīdis, kad ASV varētu pamest Parīzes līgumu, ir 20. Gads, tieši vienu dienu pēc nākamajām ASV prezidenta vēlēšanām. Tikmēr, kamēr ASV stājas ārā, vienīgā valsts, kas šobrīd vēl ir ārpus Parīzes nolīguma, Sīrija nākamajā nedēļā pievienosies pārējām valstīm un parakstīs šo vienošanos. Un kas ir vēl svarīgāk, šis Trumpa paziņojums patiesībā ir mobilizējis daudz citu spēlētājus. Privāto sektoru uzņēmējus, akadēmiķus, vairāku štatu vadību, kas saka, ka neskatoties uz Trumpa paziņojumiem un lēmumiem, viņi turpinās īstenot ASV apņemšanos un tās pat vēl papildinās un pastiprinās. Tā kā neskatoties to, ka Trumps it kā stājas ārā, privātais sektors, akadēmiķi turpina šo cīņu. Un tad, noslēdzot kopsavilkums par to, ko es šodien jums stāstīju, pirmām kārtām ASV ekonomikas attīstība tiešām ir ļoti spēcīga, izaugsmes tempi ir labi, bezdarbs ir zems, inflācija tuvojas mērķim un šeit pamata bažām nav. Attiecībā uz īstenotajām reformām, pašlaik Trumpam vēl trūkst tādu lielu sasniegumu, ar ko lepoties, taču viņš ļoti veiksmīgi, tostarp arī ar savu Twitter kontu palīdzību, rada ilūziju, ka lietas notiek. Un šeit jāizstāst viens stāsts no Trumpa grāmatas Bizneskā māksla. Viņam 80. Gados bija viens zemes īpašums, kur viņš gribēja būvēt viesnīcu un kazino. Lai īstenot šo būvprojektu, viņam vajadzēja piesaistīt investoru, un lai pārliecinātu investoru, ka šis projekts ir veiksmīgs un tur ir jāinvestē, viņš lika savam būvdarbu vadītājam savākt visus iespējamos traktorus un buldozerus, savest būvlaukumā un imitēt darbību. Atnāca investoru, redzēja šo šovu un noticēja un bija gatava pievienoties projektam. Un šo stāstu ir vērts atcerēties visiem, kas arī ikdienā sako līdz tam, kas notiek ASV ekonomikā un ko saka Baltais nams, ka varbūt daļa no šīta visa nav reāla darbība, bet tas ir traktoriņš šovs,
lai pārliecinātu jūs atbalstīt tālāk šo administrāciju. Un pēdējais, manuprāt, arī svarīgais secinājums ir par to, ka daudzās jomās Trumps, liekot Ameriku pirmajā vietā, ir savā ziņā atkāpies no globālā līdera lomas, tad šī līdera vieta tukša nepaliek. Ciņā ar globālajām klimata pārmaiņām šajā vietā, labprāt, kā privātais sektors un uzņēmēji, savukārt starptautiskajā jomā arvien lielāku nozīmi ieņem Ķīna. Paldies. Paldies, Ievai. Jā, tas biedrs šī tur tāds ļoti smaidīgs, tāds viltīgs, lapsas smaids. Mārtiņ, man faktiski tev divi jautājumi laikam. Pirmais, protams, vai tev ir kas iebilstams vai piebilstams tam, ko stāsta Ieva, bet otrais, droši vien, svarīgākais jautājums, un es pieņemu arī, nu, vismaz vairumam zālē sēdošo, droši vien, vairāk interesējošais, nu, kas tad no tā visa mums, nu, un ar mums, mēs droši vien varam saprast gan Eiropa, Eiropas Savienība kopumā, gan arī, protams, ir īpaši Latvija. Mārtiņ, lūdzu. Labdien, paldies, Andri, paldies, Ieva. Īstenībā ļoti izvērsta prezentācija, galvenās lietas viss ieskicēs, līdz ar to grūti kaut ko pielklāt. Es ik brīdim atsaukšos, jā, bet es domāju, tā viena būtiskā lieta, man ļoti patīk virsraksts par tvītu, plašāks atbildes. Twitters piedod ļoti, nu, tādu interesantu smeķi, jā, visam šim pasākumam. Un es varbūt tās mazliet vēlāk arī, teiksim, šīs savas īsās, teiksim, intervences laikā atgriezīšos, piemēram, pie tā, kā Trumps tur uzvedās, bet pašlaik es neko neteikšu par Ziemeļkorejas Rocketman, par to, ka Trumps nekad viņu nesauks par īsu un resnu, par to, ka alternatīvie fakti, to mēs Satleru kungam gribējam atstāt par roketu. Kāda starpība, jā, ja tas attiecās uz reālām problēmām. Jā. Tas, protams, viss būs ļoti svarīgi dēļ nenoteiktības un dēļ noskaņojuma un dēļ investīcijām. Jā. Jo galu galā mēs esam maz atvērta ekonomika Krievijas pierobežām. Jā. Un tas, protams, mums zināmas implikācijas dod. Bet es sākšu īsi ar tādu ekonomikas raksturojumu, kāds ir mūsu tiešās saites, un tad mazliet vairāk pārēc to, kur tas netiešais, un īstenībā tas netiešais, tā galvenā ietekme. Ja mēs skatāmies uz tiešiem ekonomiskiem sakariem, jā, tad nu, ASV ekonomika, es pateiktu, ir mums ļoti izdevīgs tirdzniecības partners, diemžēl neliels, jā, aptuveni 10. Vietā. Mēs eksportējam mazāk pa 200 miljoniem eiro gadā, bet mums ir pozitīva tirdzniecības bilants, jā, mēs pārdodam vairāk, nekā mēs pērkam. Ja? Līdz ar to no šādu viedokļu skatoties, viss ir ok. Mēs arī saņemam vairāk tiešās ārvalstu investīcijas no ASV, nekā mēs paši investējam ASV. Lai gan pēdējo 5 gadu laikā mūsu investīcija apjoms ASV ir nu, jūtami audzis. Ja? Līdz ar to mēs no viņiem nopelnam vairāk. Ja? Un tas ir patīkami. Diemžēl tie apjomi vēl ir diezgan nelieli, un ja mēs skatāmies pret ekonomiku kopumā, tad eksporta apjoms apmēram 2% no teiksim, kopēja eksporta apjoma. Lēšiem un Igauņiem ir vismaz divreiz vairāk. Jā, līdz ar to viennozīmīgi ASV ir milzīgs tirgus, kur mēs varētu savu klātbūtni palielināt. Pašlaik tā klātbūtne ir diezgan neliela. Jā. Ja mēs skatāmies savukārt uz tam netiešām saitēm, nu tās ir ļoti, ļoti ciešas. Ja mēs skatāmies uz ekonomisko dalījumu, tad neskatoties to, ka mums, teiksim, tieši ar Ameriku tur tirdzniecība ir diezgan neliela, Eiropas Savienībai ASV ir ļoti būtisks tirdzniecības partners, savukārt Eiropas Savienība ir Latvijas galvenais tirdzniecības partners. Līdz ar to, ja ASV ekonomika aug labi, kā Ieva lieliski nodemonstrē, jā, tas nozīmē, ka tas velk uz priekšu arī Eiropas ekonomiku un tas velk līdz arī Latviju. Jā. Līdz ar to viennozīmīgi tas netiešās saites mums ir ļoti, ļoti svarīgs. Jā. Vēl viena lieta, kur, protams, ir ļoti, ļoti svarīga, ir politika un ģeopolitika. Jā. Noskaņojums par to, kas notiek demokrātiskajā pasaulē, jā, kas notiek ar NATO, ļoti būtiski ietekmē arī noskaņojumu attiecībā, piemēram, uz investīcijām. Jā. Un viens no iemesliem iepriekšējo gadu vājumu investīciju ciparam, jā, ko mēs redzējām Latvijā, ir arī, protams, daļai šī ģeopolitiskā nestabilitāte. Jā. Līdz ar to viennozīmīgi mums ir ļoti, ļoti būtiski, kas notiek ASV. Gan tāpēc, ka tā ir pasaules lielāka ekonomika, gan tāpēc, ka tas lielā mērā ir šis ģeopolitiskās stabilitātes elements. Ja? Un tā kā nu, šīs lietas nevajadzētu novērtēt par maz. Ja?
Un mazliet komentējot Ievas prezentāciju, es domāju, ka savam vēlētājam Trumps viennozīmīgi ir attaisnojis uz viņu uzliktās cerības. Jā, viņš ir izklaidējošs. Jā. Viņš ir populists, un populists tāds, kas pieturās pie saviem solījumiem, lai gan tas varbūt tās attiecībā uz politiķiem izklausās dīvaini. Jā. Savu iespēju robežos, cik establishments viņam neļauj vai ļauj, jā. Kaut ko viņš mēģina darīt. Jā. Un tas lielākais, ja tā var teikt, panākums jā, pēdējā laikā viennozīmīgi ir šī nodokļa nu, reforma, kas tulīt notiks. Jā. Bet šeit es gribētu atgriezties pie definīcijas, kā es definētu populismu. Un, manuprāt, populismu var eleganti nodefinēt, sakot, ka tās ir vienkāršas atbildes uz sarežģītiem jautājumiem. Jā. Un, ja mēs skatāmies uz populismu pamatu, tad ļoti labi Ieva parādīja, ka ienākuma plaisa ASV ir ļoti būtiska. Īstenībā, ja mēs skatītos pa izglītības, piemēram, dažādiem segmentiem, mēs redzētu, ka tā plaisa pēdējo 20-30 gadu laikā ir tikai augusi. Un, ja mēs skatāmies uz šo nodokļu reformu, ja mēs skatāmies uz Obamacare pārmaiņām, tad ļoti iespējams, nu, es pateiktu, tas ticamākais variants ir tāds, ka šī plaisa tikai un vienīgi pieaugusi. Un pašlaik, kamēr ekonomika aug, tas mazliet šīs plaisas nu, problēmas mazina. Ja? Bet līdz ko ekonomika sāks, ja tā var teikt, klepot, un ekonomika ir cikliska un kaut kad būs sabremzēšanās, ja? Tad šīs populistiskās tendences, protams, kļūs atkal aktīvākas, atkal redzamākas, jo pēc būtības fundamentāli šīs problēmas atrisināts nebūs. Un tas atkal savukārt ietekmēs negatīvi arī Eiropas ekonomiku. Ja? Un tas mums, kā mazai atvērtai ekonomikai, kur eksports ir vairāk kā 60% no IKP, ja, protams, ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja, tā kā, nu tā, esot mazliet, nu, ņemot tādu mazliet nihilistisku ja, nostāju, ekonomisti diezgan bieži dar, jo uz cipariem jāstās ar vēzu galvu, pēc būtības, ja šī nodokļa reforma iet cauri, tad viņš gan drīz vai var nolikt prezidenta pilnvaras, jo viņš viss ir izdarījis. Nauda ir atpelnīta, ja, kas tika iztērēta vēlēšanu kampaņā, un nu, viss ir noticis. Ja. Bet ekonomikas pamatos tas dažādas lietas tikai un vienīgi sāsinās. Tā kā tuvākie pāris gadi ekonomikā, pasaulē un ASV straujas izaugsmes gadi. Ja? Tas palīdzēs viennozīmīgi arī Latvijai, bet būtu pāragri domāt, ka šis populismu uzplūdu periods gan Eiropā, gan pasaulē ir beidzies. Šis ir ļoti labs laiks mums veikt reformas pašiem savā ekonomikā, lai pēc tam, ka sekos sabremzēšanās, mēs jau esam spēcīgāki. Paldies! Es nezinu, vai bija pa tēmu, jā, bet nu, plaši, ja ir kādu precizēsījušas jautājumu, droši. Jā, jā, droši, jā. Es droši varu uzjautāt no tā tavas stāstītā izriet faktiski, kad nu, ASV ekonomikai vēl vismaz dažus gadus klāsies labi. Jā. Un tas nozīmē, ka nu, iespējams šis nav vienīgais Donald Trump termiņš. Prezidentā. Jā, tas es domāju, ka... Okay. Es domāju, ka šī diezgan realistiska lieta, ka viņš nav tikai uz 4 gadiem. Ja? Jo jautājums ir, kas nāk vietā. Ja? Teiksim, skatāmies demokrāta pusē, es nezinu, vai tur ir kāds visiem ļoti populārs kandidāts. Ja, ja mēs skatāmies republikāņu pusē, es neesmu politikas zinātnieks, ja? Bet ja mēs skatāmies republikāņu pusē, tur arī nav tā, ka tur ir vesela rinda ar cilvēkiem, kas būtu gatavi izaicināt Trumpu. Ja? Bet vēl viena lieta, ko es gribētu pielikt klāt, teiksim, ja mēs skatāmies uz to ASV struktūru, un, protams, ļoti būtisks ir prasmes. Ja? Ļoti būtisks ir tas, kas notiek darba tirgu. Jā, mēs skatoties uz kopējiem cipariem, mēs viennozīmīgi redzam, ka ASV darba tirgus ir spēcīgs, ka nodarbinātība, okay, ka bezdarbs ir zems, ja? Nodarbinātība nav augsta, ja? Jo aktivitāte darba tirgu ir būtiski mazinājusies. Bet vēl interesantāk, ja mēs skatāmies mazliet līdzīgi, kā Ieva rādīja pa demokrātu valstīm, pa valstīm, satvainos, un republikāņu pa valstīm, nu tā saucamās, zilās un sarkanās jā, valsts, un ko mēs, pavalsts. Un ko mēs tur ļoti uzskatām, redzam? Mēs redzam, ka demokrātu pavalstīs, jā, tajās, kas balsoši par demokrātu prezidentu, jā, tur darba tirgus atraujās no šīm sarkanajām valstīm. Jā. Un ko tas nozīmē, ka demokrātu valsts no šīs ekonomikas izaugsmes iegūst vairāk. Savukārt republikāņu pavalsts neiegūst.
Un tad ir jautājums, kāpēc? Un izskatās, ka viens no tiem, un izskatās tādiem sakarīgākiem skaidrojumiem, ir ekonomikas struktūra. Tas nav tāpēc, ka tur cilvēki ir čaklāki vai slinkāki. Ja? Tas ir tāpēc, ka republikāņu šajās pavalstīs lielāka loma ir apstrādes rūpniecībai. Ja? Un apstrādes rūpniecība, nu dienu, kā mēs esam redzējuši pēdējo daudzu desmit gadu laikā, nepalielina īpatsvaru nodarbinātībā ja? Dēļ automatizācijas un citām lietām. Un otra lieta ir mazumtirdzniecība. Ja? Šie sektori visticamāk tuvākajā laikā nebūs tie galvenie, kas audzēs nestrādājošo skaitu, ne ļoti strauji cels algas. Ja? Līdz ar to ļoti iespējams, ka arī uz nākošajām vēlēšanām nu, šī problēma nu, diena nebūs atrisināta. Un tad ir jautājums, vai nāks vēl lielāks populists, ja? Vai paliks tas pats populists, vai nāks kāds cits. Un tas būs ļoti atkarīgs no iedzīvotājiem. Bet iedzīvotāji dzird, ko viņi grib. Ja? Nevis to, kas notiek. Paldies, jā. Sāksim tagad arī iesaistīt pārējos runātājus, tad bija nu, galvenokārt pa ekonomiku, bet tomēr jau mēs aizgājām tagad sevišķi Latvijā, jūs zināt, cilvēki tā parasti šauru specializāciju nespēja noturēt, piemēram, runāt tikai pa ekonomiku. Nē, nē, tas attiecās noteikti arī uz mani tikpat lielā mērā kā uz Mārtiņu. Bet ekonomika un politika ir ļoti cieši saistīts, ja, tur nu, nevar neko. Bet jebkurā gadījumā Mārtiņš lieliski iesildīja laukumu un, es, kā jau teicu, vēlos iesaistīt, protams, arī pārējos runāt Un Zatler kungam man tāds sākotnējs jautājums ir, nu, es atsaukšos uz jūsu laikam visu laiku slavenāko runu, kur jūs teicāt, es mēģināšu precīzi nocitēt no galvas aptuveni sekojošu frāzi, ka mēs domājam vienu, runājam citu, daram vēl pavisam kaut ko citu, Un neviens no tā nekautrējas, it kā tas būtu pašsaprotami, ka tā rīkoties ir gods. Un vienkārši ņemot vērā to, ko Ieva rādīja savā prezentācijā, un tas, ko mēs lasam nu, jau gadu vairāk nekā gadu arī mēdījos un sociālajos mēdījos, vai nav tā, nu, tas tas uzvedinošs jautājums, vai nav tā, ka šāds brīdis ir pienācis arī ASV prezidenta administrācijā. Un ja jā, tad ko mums ar to iesākt, vai mums tad fokusēties uz to Twitteri, vai tā kā es sapratu, ka Korejas ārlietu ministrijā esot pieņemts kaut kāds speciāls cilvēks, kas tikai lasa Trumpa Twitteri. Un tā kā viņš kaut ko ietvīto, tad viņš momentā ziņo tur tālāk. Jautājums, ko mums darīt, vai mums tomēr, vai tas ir vairāk, teiksim, es nezinu, pēc maniem augļiem tu mani pazīsi, ja, un mums jāskatās vienkārši, kas tur galā iznāks. Lūdzu, Zatler kungs. Paldies, piemēram, par iespēju šeit runāt. Es domāju, ka Latvija daudzās vietās ir kādreiz piedzīvojusi to, ko pasauli piedzīvo tagad. Un šis tikai viens piemērs, kad šis darīt, domāt, un beigās visi saprot, ka darīt dažādi un domāt dažādi un vēl atbildēt dažādi, ja ir goda lieta, nu, tad Trumps to jau padarīs par godu lietu. Ja, tā kā, nu, viņš nav pionieris, Latvijā mēs esam pionieri. Kā tas līdzīgi ir, piemēram, ar dubultu pilsonības skandāls Austrālijā. Mēs jau tam esam gājuši cauri, tā kā nevajag teikt, ka mēs neesam bijuši priekšējās rindās. Bet tas pēdējais jaunums, kas bija, piemēram, šodien redzams, ka uzvarēt par katru cenu, vienalga kādiem līdzekļiem, es domāju, šeit Alabamas senatoru vēlēšanas, kur republikāņi jau sāk runāt par to, ka uzvarēt par katru cenu nozīmē maksāt ļoti augstu cenu par šo uzvaru. Bet es sākšu ar vienu citu lietu, kur mēs esam kļuvuši daudz gudrāki. Tas ir pielāgoties tiem procesiem, kas notiek pasaulē. Jo, ja mēs atcerēsimies īsu vēsturi, Nu, Trumpa jau noteikti neievēlēs. Nu, tas taču nav iespējams. Amerika taču gudra valsts. Tā mēs visi domājām un domājām, tas mūs neskars, nedomāsim par to. Nu, ievēlēja. Pēc tam bija nākošais vilnis. Kas tad tagad būs? Jā? Vai tas vispār ir iespējams, kad viņš ir prezidents un mēs to nepieņemsim? Nu, kādas muļķības pieņēmām, redzēt, un vēl diskutējām par viņu Twitteriem un visiem pārējiem. Tad pielāgojamies. Pēc tam bija šī tāda sajūta, ka nu, tagad Amerika ar Krieviju vienosies nu, vismaz Ribbentrop-Molotova paktā, jā, un mums būs nu, kaut kādas nenormālas briesmas. Es zinu, ka vienā konferencē, kur pa visu to visu runāja, es teicu, pirmais, kas vilsies Trumpā, būs prezidents Putins, jā, un tajā brīdī man viens neticēja. Jā. Nu, redz, arī tam pielāgojamies. Nu, tagad viņi cīnās iekšē ar savu establishmentu pa Obamacare, pa dažām citām lietām, jā. Cīnās iekšē, bet man ļoti patīk tas, ko teica Mārtiņš. Kā vēl varbūt viņi ievēlēs otrreiz.
Un tas ir priecīgs, es esmu priecīgs par to, ka viņš to pateica, tāpēc, ka nu, mēs esam gatavi pielāgoties, nevis tad, kad tas notiks, bet mēs apzināmies, ka tas liela varbūtība var notikt. Man arī patīk šis uzstādījums par tvītu, plašākas atbildes. Nu, nebūšu oriģināls un teikšu, es neesmu Twitterī, ka neesmu vienīgais šajā panelī. Bet, redziet, Twitters bija ļoti lielisks instruments, lai uzvarētu vēlēšanās. Bet Twitters, manuprāt, ir diezgan neveikls instruments, lai pārvaldītu valsti. Jūs varat radīt ilūziju, jūs varat radīt sajūtas, bet praktiskajā pārvaldībā tas neko nedod. Pēdējais piemērs par sociālo tīklu lomu arābu pavasarī, kad viss teica, nu tik būs, nu tūdēj, te visu pasauli arābu mainīsies. Nu, es arī teicu to pašu, ja salaust ar Twitteru un sociālajiem tīkliem kaut ko ļoti vienkārši, var mobilizēt cilvēkus. Bet institūciju būvēšana, pārvaldības būvēšana, to nevar izdarīt ar Twitteru vai Facebooku. Rezultāts mums ir militārs režīms Eģiptē, par ko mēs tā visu spiecājāmies. Tā kā es domāju, ka tas pozitīvākais no šī paneļa būs, kad mēs zinām, ka lietas notiks un notiks dīvaināk nekā mēs to iedomājamies, bet mēs esam gatavi tam pielāgoties. Par dažām tādām lietām, ka mēģinājums pārvaldīt valsti kā uzņēmumu, arī tam Latvija jau ir gājusi cauri. Un ļoti labi zina, ka nekas tur nesanāca, jo uzņēmuma mērķis galvenais ir gūt peļņu. Valstī gluži nav tāds mērķis, tāpat kā reliģisko valstu mērķis. Ja ne, nav, ir radīt it kā vienota ticība visiem, bet tas nav lielās valsts mērķis, tas parasti ilgtermiņā tomēr zaudē citām valstīm. No šajienas arī iznāk šī vēlēšanās ja, visu laiku kaut ko darīt, ja, blefot, ja, mēģināt ja, iebiedēt pārējos spēlētājus, ja, mēģināt pārsteigt, kas biznesā ir pilnīgi normālas lietas. Ja. Valstī tas noved pie nenoteiktības, pie impulsivitātes, ja, kas pārējos rada nesapratni, ko tad viņš īsti domā. Un tad parādās visām fantastiskas lietas, kā kāds tulko, ko viņš domā. Ja? Un es esmu bijis arī konferencē, kur pieceļās viens vīrietis un saka, ko jūs te viņu tā peļat? Viņš ir tik labs pārvaldītājs, viņš nāk no kā saka, attīstītāja biznesa, viņam ir ilgtermiņa redzējums. Ja? Ziniet, to sienu viņš ceļ ne jau tāpēc, ka viņam nepatīk migrācija, bet tāpēc, ka viņš grib sakārtot migrāciju. Ja? Tad uzcels sienu un pēc tam reģistrēs. Ja? Un, ziniet, nu, viņš taču grib atvērt darba vietas, bet nekas, kad jau bezdarbs zems, tad jau atverot darba vietas būs nepieciešami pēc iebraucējiem. Tad ir ļoti daudz pretrumu, un šie tulki visu laiku tulko un vienalga neveicās. Un, ja mēs paņemam nopietni, tad pasaules, kā mēs teikt, demokrātiskās pasaules līderis, kam ir nepieciešami tulki viņa sacītajam, Nu, nekāda mūs nedara, nu, kā saka, uzticības šim līderim vai arī uzticības šai valstī. Un tad mēs pieskārsimies tam, kas šeit jau tika iezīmēts. America First, ja, un Make America Great Again, nu, bet pie izolācijas. Tas, principā, izolācijas sauklis. Un katrā vietā, kur Trumps nolēma aiziet no savas globālās ietekmes, atverās vakums šie ietekmes nišā. Šeit jau tika minēts par klimata pārmaiņām. Jā, privātais biznesa pārņem, akadēmiskā vide pārņem, arī citas valsts, ieskatot par Ķīnu pārņem. Jā. Teikšana par to, ka, ziniet, no tās tautas dara, ko grib, mēs tad neinteresēsimies, kas notiek Sīrijā, noved pie tā, kad pavērās atkal ietekmes nišas vakums, kas to aizpilda. Krievija to aizpildi, ja, vīlusies tajā nu, potenciālā sadarbībā un draudzībā ar Trumpu, redz, viņš dod mums citas iespējas, viņš aiziet šeit prom, mēs ejam iekšā. Un tad mēs paskatāmies uz viņu panākumiem ārpolitiski, tad arāba pasaulē sāk runāt par to diplomātiski pagaidām, ja, kad Amerika ir nepagnozējama, ka Krievija ir pramagzējāka un labāk varbūt draudzēties ar Krieviju. Tojos austrumos, tātad Izraels pārslēdz Palestīnas konfliktā, mēģinājums tagad pārcelt ASV vēstniecību uz Jeruzalēmu, pilnībā to, kas saka, nesaskaņojot ar pašu Izraelu, ir diezgan tāds riskants paņēmiens, tātad šeit atkal ir negatīva ietekme. Ja? Ja mēs pastāmies Koreju, tur vispār visi zina, nav ko runāt, ja? Mums ir vairāk problēma nekā mums bija pirms Trumpa, un atkal šeit ja kāds aizņem to nišu. Līdz ar to faktiski tā ir kļūda.
Izolācija ir kļūda, bet vai būs kādi ieguvumi mums no tā, ka kāds cits ieņem amerikāņu nišu, ietekmes nišu? Tas ir ļoti, ļoti smags jautājums. Varbūt gan pozitīvi, gan varbūt ļoti negatīvi. Nu, ko es teikšu? Iekšēji deregulācija. Jā, varbūt amerikāņu normatīvā regulācija bija sasniegusi to līmeni, kad jau vairs normāls biznesa nav iespējams. Atceros arī vienu situāciju, ka man pa kreisi sēdēja amerikāņu senators, pusdienās pa labi sēdēja viens no lielākām auditoru firmu prezidentiem pasaulē. Un tas senators teica tā, mēs esam pieņēmuši 300 normatīvos aktus, lai novērstu krīzi. Uz ko auditors teica, mums būs daudz lielāki ieņēmumi. Tad, jo fakts, ka jebkura šī deregulācija, ko mēs pieņemam, prasa viņas uzturēšanu, pēc tam arī pārbaudīšanu, un pēc tam vispār jau, ko tas ir. Varbūt, ka tā ir viena laba lieta, protams, ja laikā māk apstāties. Un tas nenoved pēc ASV administrēšanas zināmas demontāžas. Bet ziniet, kad, kas saka, spirāli iet uz leju vai spirāli iet uz augšu, viņi grūti apturēt. Vai Trumps varēs apstāties, tas ir smags jautājums. Līdz ar to mēs pienākam pie gala secinājumiem, kas Latvija no tālāk. Latvija īstenībā ir šī situācija ļoti labvēlīga, jo, kā jau šeit tiek minēts, mēs varam piesvērtāt pie saviem mājasdarbiem, pie savām reformām, pie ekonomikas pārstruktūrēšanas. Mums neviens netraucē, jo pamatā militārās garantijas Latvijas drošībai šobrīd ir viss spēcīgākās kādas, jebkad ir bijušas. Tad faktiski mums ir jāiemācās gūt labumu no ASV piekoptās politikas. Vienalga kā tā būtu. Mēs guvām labumu no reset button, un tagad mēs gūsim labumu no America the First. Ja? Tā kā es esmu pilnībā optimistisks, bet es nebūtu tomēr tik optimistisks, kā Mārtiņš bija, ka viņi ievēlēs noteikti otrreiz, lai gan tam mums jābūt gataviem. Ir iespējami vismaz trīs scenāriji. Kenēdijas scenārijas liekas nereāls, bet tomēr neaizmirsīsim. Niksona scenārijas jau liekas tuvāks, bet neaizmirsīsim. Un neaizmirsīsim arī Clintona scenāriju, kad visa šī kasīšanās establishment līmenī faktiski traucē pašai Amerikai. Nu, varbūt tas ievadā no manas puses būtu viss. Paldies. Nu, jūs uzvedinājāt man uz vienu tomēr papildus jautājumu. Es mēģināšu spēlēt nelabā advokāta vai vēlna advokāta lomu. Un pajautāt tomēr tā problēma vai tas jautājums man īstenībā arī paši ir nodarbinājis pēdējā gada laikā. Un, nu, ir tā, es domāju, nu, to daudz analītiķu piekrist, tas vienkārši fakts, kad Trumpam tagad veidojot administrāciju arī tā skaitā ļoti augstos samatos, ļoti, ļoti būtiskos, tā skaitā Latvijai ļoti būtiskos atslēgas samatos ir nonākuši vienkārši izcili, spējīgi cilvēki. Nu, tiešām, manuprāt, nav šaubu par to, ka Džims Matis, ASV aizsardzības ministrs, ir nu, ārkārtīgi spēcīgs, spējīgs stratēģis. Tāpat tā HR McMasters ir vienkārši, nu, varētu teikt, tā anormāli spējīgs indivīds, to ir pierādījis visa viņa militārā karjera. Tur varētu nosaukt vēl vairākus vārdus, nu, varbūt tur strīdēties par dažiem citiem, ja? Bet līdz ar to tas mans jautājums, un tas tā kā paradoks ir, nu, ja jau Donalds Trumps ir tāds un šitāds, ja? Nu, kā tas nākas, ka viņš tā skaitā ieceļ ļoti būtiskos atslēgas amatos, tomēr ļoti, ļoti spējīgs cilvēks, un tie spējīgie cilvēki vismaz tik tālu tur noturās? Nu, jautājums īstenībā ir tāds, vai šie spējīgie cilvēki gadījumā, vai šo spējīgo cilvēku grupu neiecēl prezidenta Trumpa tur, kur viņš ir. Par to ar vajag padomāt, jā. Ja varbūt tomēr viņš ir tā izkrātnēs, kurš seko ļoti daudz ģenerāļu, militāru personu. Es neesmu skeptiķis pret militāru personām, jo, teiksim, pēdējos vismaz 5 gados vissakarīgākie, vispragmatiskākie cilvēki, kuri domā par pasaules attīstību, ir bijuši atvaļināti vācu, britu, amerikāņu un ķīniešu ģenerāļi. Tā ir man personiskā pieredze. Man agrāk likās, ka viņi nav spējīgi, jo viņi ir militāristi. Nē, viņiem nav šīs politiskās īpašības, kad, nu, kas ir populisms. Militāristi nevar atļauties būt populisti. Līdz ar to viņa klātbūtne, nu, ASV administrācijā kompensē šo paša Trumpa populismu. Tā, tas ir tāds
Interesants organisms, kurā simbiozē dzīvē populists ar ļoti pragmatiskiem ģenerāļiem. Ko tas mums dod? Mums tad dod to, ko es iepriekš teicu, kas mums trūkst, tātad zinām tomēr prognozējumību. Un tieši Latvijas gadījumā mēs šo prognozējumu, tātad, kad vispārējais iet tur, kā nu iet, bet militārā drošība mums ir kāda, vēl nekāda. Tā kā es neesmu pesimists, jo ASV ir veca demokrātija, un gan jau viņi atradīs saprātīgāko veidu, kā pārvaldīt savu valsti. Ko mums tagad darīt? Būt pacietīgiem? Un kā tas ir? Gaidīt un skatīties, kas notiek. Labi, paldies tik tālu. Nu, un tad visbeidzot, bet, kā saka, amerikāņi tāpēc nemazāk svarīgi, Pēters Šimans, mēs arī tomēr vēlamies pagriezt to diskusiju atpakaļ mazliet pie ekonomikas, bet jau tādā praktiskākā griezumā pie uzņēmēja darbības. Un saprotu, ka jūs, Pēteri, ir tādreiks teies tāds ekonomisks mazohists drusciņ, ja, ka jūs teiksim, esat tur daudz uzdauzījis, kā pats sakat, punus ASV, bet joprojām tomēr turpinat iet un turpinat tur kaut ko darīt. Un jautājums ir droši vien tīri tāds ziņkārs jautājums, kāpēc? Nu, vai tad tur jūs redzat kaut kādu lielāku perspektīvu vai šodien jau vai tālākā drusku nākotnē? Un varbūt arī vienlaikus jums arī ir uzņēmēja auditori, varbūt, kas ir bijušas tās galvenās mācības ASV tirgu, jo bieži vien mums kaut kā tā liekas, tā jau tur rietuma civilizācija, tur ļoti viss ir līdzīgi, tur tāpatās kā mums šeit Eiropā, tāpat viss notiek ASV, laikam tā nevienmēr īsti ir, sakot, lūdzu. Jā, labdien, paldies par iespēju šeit būt. Vai Amerikā ir Obama vai Trumps, vienalga viņi ēd. Viņi ēda ļoti daudz. Viņi arī patērē ļoti daudz. Jūs redzējat, kas notiek Black Friday'ā, rekordi krīt, Amazonam vērtība pieaug, viss notiek. Jā. Un, tas ir milzīgs patēriņa tirgus. Taču reizē šis ir ļoti sarežģīts tirgus, jo minējāt par to līdzības ar Eiropu, es teikšu, gandrīz nekādas, jā. Jo viņiem ir savu biznesa kultūru, viņiem ir savu uzņēmēju kultūru, savas tradīcijas, kuras īstenībā ir vairāku gadu gadījumā nācies iepazīt, atdurties un saprast, ka ne tā, kā mēs domājam, jā. Ne tā, kā rietumeiropieši, jo viņiem ir labi. Pēc kam viņiem vajag mūsu produkciju, pēc kam viņiem vajag jaunu piegādātāju. Ja? Ar šiem visu laiku meklējot arguments uz šīm atbildēm, mēs esam klauvējuši pie šīm durvīm, esam tirgojam un tagad teiksim, arvien veiksmīgāk tirgojam uz šo lielo patēriņu valsti. Ja tie ir 200 miljoni eiro, tad šī nākšajā gadā mums būs ap miljonu, ko mēs konfekciju jau tirgosim Amerikā. Bet līdz šim ir iztērēta diezgan daudz naudas, jo sākuma plāns bija ejam uz Ameriku, braucam uz izstādi, gan jau klienti atradīsies, tur būs, protams, solītāji, tie, kas mums ievedīs Amerikas tirgu, bija ļoti daudz, jo viņi arī labi biznesmeņi, viens pa 50 tūkstošiem, viens pa 200 tūkstošiem, viens pa 3 tūkstošiem eiro dolāriem mēnesī. Bet, protams, meklējām to labāko variantu, kā Amerikā iekļūt. Izskatījām iespējas arī nodibināt tur filiāli. Nu, paldies Dievam, ka to neizdarījām. Es domāju, ka būtu, es tad nesēdētu šeit. Jo atkal, likumdošana, naudas, nodokļi, un respektīvi, ko es visu šo gribu pateikt, ir pamatīgi jāsagatavojas. Un es domāju, uzņēmējiem ir jāatrod pamatīgs buferis. Pirmām kārtām jāiztērē naudu izpētei, vai tur vispār es varu kaut ko izdarīt, un otrs ir, tur diezgan daudz naudas ir jāinvestē, lai produktu tur tirgot, vai dibināt uzņēmumu, vai vienkārši atrastu distribūciju. Jo tie 50 štati, arī katrā štatā ir savas tradīcijas un savi noteikumi. Kā mēs, ko mēs pašlaik esam sasnieguši, mēs piegādājam veikalu tīkliem mūsu produkciju, šokolādes trifeles, zem viņa privātās preģuzīmes, jo atradām pareizo produktu, pareizo garšu, kas arī pagāja vairāk gadi, un uzticamību, ka mēs varam saražot viņiem. Un ar savu zīmolu mēs tirgojam svētkos.
Ziemassvētki, Mātes diena, Valentīna diena, Lieldienas, jo tad ir iespēja produkciju aizvest, ātri notirgot un gatavoties jau nākšajiem svētkiem. Ko nozīmē ātri notirgot, tas nav tā, tur nomet un viss kārtībā. Respektīvi bija plāns uzturēt noliktavu Amerikā, respektīvi piegādāt preci, turēt, bet nu, šī gadījumā atkal parādās tā izluntinātība no klientiem. Man vajag rītā trijos uz to štatu, man vajag tikko turēt, respektīvi mežonīgas izmaksas, mežonīgas piegādas izmaksas, tāpēc mums ir saprast tie divi virzieni. Viens ir private labels, ko mēs vedam pilniem konteineriem, veikala tīkls ir atbildīgs par šo produkciju, un mums ir svētki, kur mēs zinām, cik daudz tūkstošu kastīšu nopirks šis klients, vai cik daudz tūkstošu kastīšu nopirks tas klients, un viņš arī iztirgos. Tā kā šie, respektīvi, ir minimizēt šie te riski. Amerikāņi, es domāju, mēs divreiz saskāries ar to, ka amerikāņu biznesmeņi ir arī diezgan bailīgi tauta. Un varbūt viņi pat neievāc informāciju plašāk. Respektīvi, mums bija iespēja Kalifornijā parakstīt līgumu ar veikalu tīklu jau par ilgtermiņu piegādi, un tas notika periodā, kad sākās Ukrainā problēmas. Skype saruna, nu tur līdās, viņi saka, diemžēl mums ir jāatsakās no šī te darījuma, viss tavai vainas nav, jūs esat pārāk tuvu Ukrainai. Nu, tad es tā saņēmos, tad domāju, nu kas pie vēl notiek, ja? Kāds Ukrainai, ja? Bet jā, viņi tādu lēmumu tika pieņemts, nepalīdzēja jautājums, vai jums vajag no Latvijas vēstnieka Amerikā kaut kādu apliecinājumu, ka mums ir viss kārtībā, ka mēs esam Eiropas Savienībā, ka mēs esam NATO, vai vēl kādu parakstu, nē, tas viss nenotika. Un es atceros arī vienam manam paziņam, kurš izstrādāja tādu tirgus pētījumu par meleņu un dzērveņu audzēšanu lielogu. Šeit tur vien kanādieši plānoja investēt, tur praktiski 2 miljonu projekts, un arī atkal sākās Ukraina. Viņš saka, nē, jūs pārāk tuvu Ukrainai, mēs nelienam iekšā, viss uzreiz automātiski. Tas nozīmē arī, šī gadījumā, ja sajauc kopā ar politiku, to mūsu šokolādes tirgošanos, ja, tad arī tā, diemžēl, ir ietekmējusi, net ir vairāk, vai tur ir Trumps vai Obama, ja, bet šī gadījumā, kurā vietā mēs atrodamies, no kurienes mēs nākam, jo it kā jau viņi visi saka, viņi zina, kur ir Latvija, bet viņi nezina, kur ir Latvija. Ja. Mēs mēģinām stāstīt, mēs esam Ziemeļa Eiropā. Nu, uzlabojās, porziņas palīdz. Tā Latvijas atpazīstamībā noteikti, bet nu, tas ir visu laiku tu stāsti, no kurienes nāc, ko tu dari. Un vislabākā zīme ir, ja viņi brauc šurp un skatās, ko tu dari. Un īstenībā tas tie lielie projekti ar private labeliem ir tas, ka viņi zina, kādā ražotnē mēs ražojam, no kādām izaivielām mēs ražojam, viņi pārbaudīšu visu un nu, tagad tur veiksmīgi tirgojam. Paldies. Man arī vēl viens tāds jautājums saistībā, ja es pievienēju tās privātās preču zīmes. Nu, parasti, ja es nu, kaut ko atceros pareizi no privātā biznesa laikiem, tad tomēr tas nu, peļņas maržas apjoms, tirgojot zem privātās preču zīmes, tomēr ir nu, stipri mazāks nekā tirgojot zem savas preču zīmes. Un tad jautājums ir, vai tas apjoms ir jums pietiekams, lai tad, nu, vienlaikus tas darījums būtu tomēr peļņu nesošs? Tā ir teorija. Ok. Īstenībā ne tikai šokolādes biznesā, bet nu jau ir daudz, vismaz pārtikas industrijā, jūs redzat, ka privātos preču zīmes ir mainījušās. Ir selection by Rimi. Laba produkcija vai mājās gatavots Rimi vai vēl tur. Īstenībā veikala tīkli ir mainījuši savu politiku, viņi saprot, ka privāto preču zīmi nevajag tikai pašu zemāko kvalitāti, var arī augstāk vidē, un respektīvi viņi mēģina iekļūt visās kategorijās. Mēs arī uz Eiropu, uz Rēve, Vācijas tīklu un Billu Austrijā tirgojam privāto preču zīmi, jo tad viens tāds piemērs. Mēs paskatāmies uz šokolādes plauktu Vācijā, tad 60% aizņem Vācijas brendi vai lielie starptautiskie brendi. Lindors, Feodora, Ferrero, tad iekļūt tur neiespējami. Vai nu, ja mūs pārpēk. 40% privātā preču zīme. Tad viņi ir aizņēmuši laba šokolāda, vēl labāka šokolāda, bioloģiska šokolāda, fair trade šokolāda. Tas.
Un 10% ir tādiem jauniem zīmoliem, tādiem, kas mēģina kaut ko izdarīt. Ja? Vācijā mēs bijām Edeks un Rēvs ķēdē, šī 10% nu nebija šis te apjoms. Neviens mūs nezina, milzīgas marketinga investīcijas, papildus izdevumi tā tālāk. Mūsu mērķis bija nospraust, ka mēs šīs 40%, kur pats veikaltīklis tev reklamē, liek tev uz papildus izvietojumiem, uz svētkiem izstrādā. Un šī gadījumā, ja, piemēram, labi zinām, un zivju industrijā viņiem jānokopē buņģiņa ar to skumbriju viens pret vienu, un neko, ne pa labu, ne pa kreisi, tad mūsu gadījumā mēs varam šo te premiālo šokolādes preģzīmu nākt ar inovācijām, vai ar savādāku pildījumu, vai ar savādāku bumbiņas izmēru, vai kaut kā tādu. Viņi ir atvērtāk tam. Bet šī gadījumā mēs esam te targetējuši uz vienu līdzīgu produktu, brendotu, veikaltīkli tam ir gatavi likt blakus, veidot konkurenci un attīstīt. Bet šī gadījumā te atkal ir Amerika, ja par Amerikas piemēru, tie ir amerikāņi, kas šo projektu mums atnesa, ar kuriem mēs viņus pierādījām, ka tā nav tāda iešana pie viena, otra, trešā veikala tīkla, mēs neesam tik tālu tur tikuši, un varbūt arī nevajag. Mums ir starpnieki, kas šo projektu kūrē, kas, piemēram, no Beļģijas pērk tāfelītes, no mums pērk šokolādes bumbiņas, ja, un viņiem ir šī te produktu grupa, kur viņi apgādā milzīgos apjomos, jo šis te connections starp iepircēju un lojāliem piegādātājiem nekur nepazudīs, un labāk ir meklēt tos lojālos piegādātājus nekā to iepircēju, jo iepircējiem atkal viņiem nav laika tur uzklausīt tur Pēteru no Latvijas, bet nu, mums jātiek pie šīs te grupas, kas apgādā. Nu, diemžēl tāda sistēma ir. Tad jūs uzvedījāt man tagad vēl vienu jautājumu. ja būtu nu, kaut kādu, nu, varbūt banāli nedaudz, bet vienu lietu, nu, teiksim, kāds tur uzņēmējs, kas tagad apsver, kas vēl neeksportē, nepārdod neko ASV, tagad apsver, nu, meklēt iespējas, sākt eksportēt uz turienu, kas ir tā kaut kādu vienu, nezinu, divas svarīgākās lietas, kas būtu jāņem vērā. Es nezinu, tas ir vienkārši atrast pareizo starpnieku, tas ir nu, tik banāli, vai tur tomēr ir es, kaut kāds? Ne, es ieteiktu pakonsultēties ar virkni uzņēmumiem, kas strādā tur un kas jau eksportē, jo tad saliekot kopā, tu uzmodelēs sev to pareizo sistēmu. Ja? Mēs runājam ar Bergu kungu no Saft tehnikas, ar Laimu, ar zivniekiem, ar nu, visdažādākās informācijas vācām, bijām arī pat pie juristiem pakonsultējāmies, kas praktizē Latvijā, bet zina amerikāņu likumdošanu un atrunāja no firmas dibināšanas Delavērā. Ja? Tur ir visādas tās aspekti un jāsaprot, ir, kas ir tava kapacitāte. Ja? Cik es zinu, tur Latvijas finieris tagad plāno atvērt, ja? Bet es domāju, nu, viņiem ir milzīgs apgrozījums, viņiem ir plāni, viņiem ir iespējas, viņi var arī nolikt tur tā nav, tāpēc es domāju, tas ir pirmkārt uzņēmēji mēs dalāmies viens ar informāciju, kāda ir tās kļūdas bijušas, un tad es domāju, tad savāc to savu portfeli un redzi tās savas iespējas tajā Amerikā. Tas ir viens. Un otrs ir nu, vismaz 5-6 reizes aizbraukt uz turienu apskatīties. Jo izstādes, komunikācija, visu laiku tā atkal informācija, lai pēc iespējas precīzāk iestartēt. Skaidrs, paldies. Nu, šo te visu tagad laikam nu, tā, kaut vai pusdiskusijā te kopsavilkt ir te neiespējami, bet nu, kaut kādas svarīgas, manuprāt, lietas es jau saklausīju, kad nu, viens, kad mēs te varam joprojām justies droši, kad ASV kā mūsu strateģiskais partners nekur nav palicis. Otra lieta, ko es arī dzirdu, kad nu, tur ASV tirgu atrodot pareizo pieeju, ir iespējas arī tā skaitā Latvijas uzņēmējiem. Tas varbūt ir arī tiešām viens no tādiem paradoksiem, ņemot vērā, cik ļoti būtiski ir mūsu partnerība ar ASV drošības jomā, kad mēs varbūt ekonomiskajos sakaros, nu, teiksim, tā nu, pieklājīgi izsakoties, atpaliekam, ja, un varbūt tā ekonomiskā sadarbība nav tik dziļa un plaša, kā gribētos. Bet nu, mēs esam šeit runājuši savā starpā tagad jau vairāk nekā stundu un gribētos arī iesaistīt jūs, nu, tos, kas ir šeit klātienē atnākuši. Un, nu, es ceru, ka būs arī aktīvi jautājumi no zāles, un tad kolēģi vienkārši sagaidiet tiešraidē, jums ir vajadzīgs, lai jūs sagaidat mikrofonu. Un tad jautājums ir, man diemžēl nav balvas pirmajam jautātājam, bet nu, es ceru, ka jūs pietiekami aktīvi cilvēki, neskatoties uz to, tad kurš būs tas pirmais drosmīgais?
Ja nē, man ir, protams, te vēl tur sagatavot kaut kādu jautājumu, kā glābties, bet tas nebūs vienkārši interesanti. Es jau pietiekam daudz jautājus, tā kā lūdzu dāmas, piemēram, parasti mums vienmēr ir jautājumi, kad... Ā, tu gribi uzdot jautājumu? Nē, es negribu jautājumu, bet es varu nokomentēt, ja ļoti laikam. Tu gribi uzdot man jautājumu. Es vienu lietu, domāju, ka ļoti labi, un tas saistās ar Zatleru kungu iepriekš minēto to, ka mēs esam gatavi pārmaiņām, un ka mēs esam gatavi pielāgoties, un tas ir ļoti labi, un mazi izdzīvo, ja viņi ir gatavi mainīties. Ja? Un mums jāskatās, kas apkārt notiek, bet mēs nedrīkstam vienkārši sēdēt un pavērt mutu skatīties. Ja? Manuprāt, tas arī ir būtiski, es domāju, viena laba lieta tiešām, ko Trumps izdarīja, es negribu vilkt tādas baigās paralēles, bet ja var, es domāju, lieliska lieta, un tas mans personīgais viedoklis, tas nekādā saistībā nav ar iestādi, kurā es strādāju. Ja es domāju, ka Saeimas atlaišana viens no labiem, teiksim, efektiem no šīs Zatleru kunga lēmuma bija tas, ka vienkārši to koku sapurināja. Ja? Viens otrs no tā koku nokrita, bet pārējie saprata, ka kaut kas ir mainījies un kaut kas ir jādara. Ja? Un es domāju, ļoti līdzīgi arī ar Trumpa ievēlēšanu. Es domāju, Eiropa daudzos gadījumos saprata, ka tas populisms ir fundamentāls. Ja? Ok, Briti, nu, kam negadās? Ja? Ne? Nu, ir, vai ne? Štati, ups, ja? Nu, divas reizes pēc kārtas, nu, tā kā laikam īsti kārtīgi nav. Un es domāju, Eiropa zināmā mērā tas pamodināja. Un tas zināmā mērā pamodināja arī Latviju. Piemēram, mēs skatāmies kaut ko tiem pašiem 2% no IKP. Aizsardzībai, domāju, tāds freerider laiks, manuprāt, ir beidzies. Ja? Un tā atbildība ir ļoti liela arī mūsu pašu pusē. Un es ceru, ka politikas veidotāji, ja, saprotot, jā, ekonomika aug, bet ekonomika aug lielā mērā tāpēc, ka mums ekonomika pat ir spēcīgāk, līdz ar to tas pašas iekšējās reformas, ja, struktūrāls reformas, lai cik viņas nodrukātas, varbūt tās kā termins ir, bet tas, ko mēs redzam, nodokļu pusē, nu, ne pilnībā, bet daļēji viennozīmīgi varētu nākt pa labu. Ēna ekonomikas mazināšana sāpīgi, bet ilgtermiņā nāks pa labu. Mēs skatāmies uz izglītību ļoti nepieciešams, uz veselību tāpat. Ja? Līdz ar to cerams, ka mēs paši esam sapratuši, ka mums ir jāpiedalās tajā krietni vairāk. Un otra lieta, ko es ļoti ceru, un šī izaugs, manuprāt, arī ļoti skaidri parāda, ir tas, ka Eiropas loma Latvijā ir milzīga. Ja, ir milzīgi, ne tikai ekonomiski, bet arī saliedētības pusē. Ja Eiropa sāk irt pa vīlēm, tad mēs esam pirmie, kas dabū pausim. Ja? Līdz ar to Latvijas ieinteresētība, lai Eiropa ir institucionāli spēcīga, lai Eiropa ir ekonomiski spēcīga, ja, ir ļoti, ļoti svarīga. Ja, līdz ar to nu, mums jāsaprot, ka neviens cits mūsu vietā to nedarīs. Ne ekonomikas, spēka ziņā, ne arī šīs politiskās vides ziņā. Protams, tas skan ļoti retoriski, bet nu, mēs esam robežvalsts, mēs esam maz atvērti, un mēs esam tikai veiksmīgi tad, ja pasaule ir diezgan stabila. Jā, mums ir jāspēj pielāgoties, bet ja mēs varam to Eiropu darīt spēcīgāku, jā, tas mums arī nāk ļoti pa labu. Labi, paldies. Es nevaru vēl kādam ir kaut kas jālūdz. Es aizmirstu pateikt vienu lietu, kas... Atnāca atmiņā to, ko Mārtiņš tikko teica, par tām atvērtām nišām, ko atstāja pasaulē ietekmes nišām amerikāņi. Es esmu ļoti apmierināts, ka Eiropa necenšās ieņemt šīs nišas. Uz jautājumu, piemēram, vai jāpiedarās Astanas miera konferencē par Sīriju, tad, protams, visa Eiropa saka, nē, nevajag mums, lai tur tie pārie tiek paši galā. Kas sakrīt ar tām Latvijas interesēm, kad nu, mums ir iespēja šobrīd savest savu mājkārtību arī Eiropai. Man ļoti patīk termins, ko es pats saucu par Eiropas sinhronizāciju. Tas ir, kad ir jābūt šai vīzijai, ka Eiropā ir viena valūta visās Eiropas Savienības valstīs. Daudz par to, protams, ir pasmīgņā, citi dusmojās, kā vispār tā drīkst, ka tā esot ekonomiska kategorija, nevis politiska kategorija, bet es domāju, tas daudz ko mainītu. Tāpat kā, lai nostiprinātu ārējās robežas, mums ir jāuzņem Schengen zonā tādas valstis kā Bulgārija un Rumānija, mēs nevaram runāt par ārējām robežām, kad tās divas valstis kaut kā tur stāv blakus Eiropas Savienībai, it kā ir iekšā, it kā nav. Un treškārt tēze, kas man ļoti liekas svarīga, ja par drošības jautājumu, tad, kad šis te periods pasaules vēsturē beigsies, ir tuvākajos divos gados panākt Zviedrijas un Somijas iestāšanos NATO.
kāpēc tuvākajos divos gados un kāpēc viņiem tur būtu jāiet, lai beigtu šī ilūzija, ka Somi spējuši paši sev aizstāvēt pret potenciālu Krievijas iebrukumu, kas nu, balstās 39. Gada, pagājušā gada 139. Gada pieredzē. Tā ir ilūzija šodien. Un ilūzija par Zviedru neutralitāti, kas vienmēr viņiem ir palīdzējis pēc pēdējā kara, kuru viņi zaudēja Krievijai pēc vairāk simtiem gadu. Arī ilūzija, ja tajā brīdī, ja notiek šeit militārs konflikts, tad ir nepieciešams pārņemt kontroli par Baltijas jūru, un tad seko zvans no Maskavas Stokholmai, atļaujiet lūdzu nosēsties mūsu lidmašīnām jūsu lidostās, un Stokholma nevar teikt nē. Principā es runāju it kā par tādu fantastisku scenāriju, bet šajā brīdī, kad pirmkārt Krievijas un Eiropas Savienības attiecības ir faktiski tik zemā līmenī nekad, tad mēs viņus nevaram sabojāt. Kurkārt Krievija koncentrēta uz to, lai aizņemtu amerikāņu atbrīvoto nišu Arābu pasaulē un tuvajos austrumos, tad viņi ir aizņemt kaut kur citur. Un treškārt mācības Zapada 2013 ir, un 17 ir beigušās, un nākušās būs tikai pēc 4 gadiem. Tā kā redzēt, saprotiet, mēs varam pasmīnēt par to visu, bet tajā brīdī, kad Eiropa būs reāli vienota, pēc visiem parametriem, aizsardzības, ekonomiskiem, tad, nu, es gribētu teikt, mieža šai reģionā būtu garantēts uz ilgiem, pat ļoti ilgiem laikiem. Vai mums to vajag darīt, ja, un kā to izdarīt, tas ir cits jautājums. Ja. Es domāju, ka galvenais nepārsteigties, jo, piemēram, Trumpa prasība pa 2% Vācijai noveda pie tā, ka Vācija ieņēma pozu un Trumps mūs nekomendēs. Mēs to darīsim, mēs zinām, ka tas jādara, bet mēs to darīsim tādā ritmā un tempā, kā mēs to gribam, lai tikai Dieva dēļ neizrādītu, ka Trumps mūs ietekmē. Ja mēs paskatīsimies to, ka Trumps faktiski ir zaudējis Eiropā, bet Eiropa ir palikusi stiprāk, tā es piekrītu arī tam, ko tas ir teica Mārtiņš. Paldies. Man likās ļoti interesanti pašā sākumā komentārā, es teicu par to vietēju, par to vienoto valūtu. Man jums jāsaka, ka jūs jau pat esat vēl radikālāks nekā centrālajie baņķieri. Centrālajie baņķieri jau tagad ir jau, tā kā, man liekas, tā kā sapratuši, ka nu, tā, tas notiks droši vien ļoti pakāpeniski un lēnā. Labi, vārds auditorijai. Lūdzu. Paldies, Jānis Grēviņš. Jā, jā. Lūdzu jau stādieties priekšā arī nākamie. Paldies, Jānis Grēviņš, Rīgas biznesa skola. Pāris nedēļas apakaļ Guardian publicēja tādu foršu rakstu un teica, nu, apmēram, tas teiks bija tāds, nu, tur daži zēni, kas vispār, nu, tā īsti nav pabeiguši augstskolas. Te tagad mums ir sataisījuši tāda sistēma, ka mēs tur ražojam fake news no rīta līdz vakaram, vai viņi vienkārši reāli saprot, ka viņi sadarījuši. Un dabīgi mēs zinām, ka ir runa tajā brīdī par Zuckerbergu, par Google dibinātājiem un visiem. Un mans jautājums ir, es domāju, tas, kas ir mainījies arī ar Trumpu, ar vispār sociālajiem tīkliem, ja internets sākumā parādījās Wikipēdija, kas diezgan ātri un joprojām akadēmiskās aprindas tur diskutē, vai viņi ir precīzāki par žurnāla rakstiem. Un vai, nu, bet dienas beigās Wikipēdijas ziņas ir daudz maz tur korekts. Un bija stāsts, ok, nu, internetā visas ziņas ir korekts, mēs tur ātri sabiedrību to visu izlabo. Tas, ko mēs, manuprāt, redzam pēdējos trijos gados, nu, tā par riktīgi iet vaļā tas, ka mēs ražojam fake news un sabiedrība lielā mērā tam nav gatava. Un man varbūt ir jautājums, un tie, kā varētu teikt, un kolēģi šeit runāja, tie pavērsieni, ko šīs fake news rāda, ir ļoti, ļoti strauji un neprognozējami. Un es domāju, tas mans jautājums ir varbūt, kas ir jādara mums kā arī sabiedrības līderiem, lai sabiedrību vēl vairāk izglītotu, lai viņi sāk domāt, kas notiekās šeit. Jo, nu, visi domāja, ok, nu, tas, kas ir Facebookā, vai to, ko saka pa televizoru, tas ir taisnība. Nu, šobrīd tas laikam tā īsti nav. Un es domāju, tas parādīsies ļoti svarīgi, jo nav noslēpums, kad, nu, tā, tas ritens ar sociālo tīklu, vai tur būs Facebooks, vai Twitter, vai nāks nākošais, viņa tā
patiesības mērauka kļūst arvien zemāk, manuprāt, laikam kļūst arvien zemāk, tai pašā laikā viņi spēja ietekmēt sabiedrības procesu kļūst arvien augstāk. Un jautājums, vai tas ir pieņemami un ko mēs to darām, lai mēs tur kaut kur neiegāžamies pa vidu? Jā, izcils jautājums. Mēs esam aizvirzījušies prom no ekonomikas tēmas, bet pilnīgi ok. Saprot, jā, Ieva. Un tad... Jā, nu, es šogad atbildēšu ne kā ekonomis, bet kā debašu kultūras aktīvists Latvijā. Manuprāt, atbildība jābūt ne tikai no tās saturažotāja kvalitatīva žurnālistika un Facebook puses, bet tur jābūt arī zinām atbildībai tam mediju patērētājam. Un tāpēc ir svarīgi attīstīt tādas prasmes, kā vienkārši kritiskā domāšana, mediju pratība, lietas, ko joprojām mūsu Latvijas skolā bērniem nemāca, kā vispār lietot internetā publicētās ziņas, kā izvērtēt, vai tas avots ir ticams vai nē, un tur noteikti ir liela loma arī, nu, piemēram, izglītības reformai satura veidotājiem, kā šīs prasmes iemācīt mūsu jauniešiem, lai viņi jau izaug par gudriem Facebook un arī mediju patērētājiem. Jā, nu, rindas kārtībā, lūdzu, okay. Mārtiņ. Es Twitter, visu var izteikt. Ja. Twitter cienīga atbilde būtu atslēgt elektrību. Jā, es, un tas ir automātiski atrisināts, jā, jo pēc tam neviens neko nedara. Bet, ja nopietni, es domāju, jā, nu, nekas tur cits nav papildus tam, ko Ieva teica. Un es gribētu teikt, ka mums ir cilvēki, kas ļoti labi šīs lietas zina. Jā, paskatāmies tepat, kas tā ir pie jau kalnciem un sloks jau stūrs. Jā, Stratkom. Šie cilvēki šīs lietas pēta, viņi saprot. Jā, un nu, mums vienkārši ir vairāk par viņiem jāzina. Es nodalīju divas grupas fake news, ko ražo vienkārši indivīdi. To mēs nekad nevarēsim apturēt. Tur būs vajadzīgs viss tas, kas ir nepieciešams un par ko iepriekšējie runātāji šeit minēja. Bet ir fake news, kas ir pēdējā gada tā tendence. Fake news, ko ražo valstu vadītāji. Un tas ir pavisam cits zvērs. Un šeit ir jāpadomā par to, ko pašlaik Amerikā mēs tieši redzam tajos medijos cīņās. Ja? Kāds ir sots politiķim par melošanu. Tas ir aktuāli arī Latvijā šobrīd. Ja? Un būtu jāsaprot to, ja sabiedrība nepieņem politiķa melus, tas nozīmē viņa karjeras beigas, pie tā ir jāpiestrādā. Vai tas ir izglītības līmenī vai diskusija līmenī sabiedrībā, lai to pieņemtu, kā nerakstītu likumu. Politiķis ir samelojis, tad ražojas valsts prezidents ir fake news, viņam jāiet prom. Kā to panākt ir grūti, bet šis te stāvoklis, kad mēs nevaram ticēt ne Krievijas līderiem, ne Amerikāņu līderiem, tāpēc, ka viņi ražo fake news, uzticība, kad viņi būs, kad šitie līderi aizies. Jūs tiešām ticat kādām, kas jums ir samalojis, ka viņš nesamalos otrais? Nu, nē, takši. Ikdienā mēs neticam, bet gribam nu, valstu līmenim, starptautiskā līmenī tam noticēt. Tā kā es domāju, mums pašiem ir daudz jārunā vienam ar otru. Lai šo nerakstīto normu ieviest gan mūsu sabiedrībā papriekš, tas ir mūsu interesēs, un, protams, arī globālā līmenī. Paldies. Pēter, jums arī kaut kas piebilstams. Jūs esat kādā sociālajā, tikā Twitterī, es jūs neatradu. Es esmu, bet tur iegāju, lai es paskatītos, ko citi dara. Vairāk kā uzņēmēji komunicē uzņēmumi, ko tur, bet man liekas, ka viss ātri apnīk un mainās, un man Facebook timelines jau ir apnicis, un es nemāku no viņa tikt vaļā, un sāk apnikt tur skatīties, jo tiešām tās ziņas nāk tik daudz, un man liekas, ka ir pieprasījums pēc kvalitatīvu ziņu slējas vai kvalitatīvas analītikas, ja, ko var palasīt un paskatīties. Protams, labi pameklējot to var atrast, un šis te apnikums pēc ziņu atkārtošanās, man liekas, ar vien vairāk cilvēkiem apniks, un viņi to nelasīs, bet es piekrītu Zatleru kungam par to, ka, man liekas, arī ir ar vien vairāk šis te, kad valsts vīri sāk teikt nepatiesību, jā, un tad gan paliek jocīgi, un ja ir šī te visatļautība arī šajās runās, ko mēs sakam, ko mēs atbildam, un arī, diemžēl, arī uz žurnālistu jautājumiem mēs skaidri redzam, ka politiķi melo. Bet nav šīs te, varbūt, atbildības vai, jo tas ir palicis tik vienkārši, jo, laikam, fake news ir pieradinājuši, Trumps runā par fake news, par kurš kanāls ir labāks, jā, nu, tas ir tā dīvaini paliek, tāpēc šī gadījumā te paša analītika un meklēt tās pareizākās, nu, tiksim tā, īstās ziņas. Bet tad jums pašam sociālajie mediji uzņēmēja darbībā, biznesā īpaši, tā kā, nu, nepalīdz? Mūsu gadījumā
Es teiktu, ka nē. Varbūt es neesmu pats tā īsta auditorija, bet es esmu pārsteigts par visu aktīvistu iespēju internetā pārdot preci, mairožotāji, jaunie mākslinieki, kur viņi tik netirgo. Ja? Viņš esot tādā portālā, šādā portālā, viņam nāk pasūtījumi no visas pasaules, to es abrīnoju. Ja? Es varbūt tas vairāk konservatīvi šī jautājumā. Ne, portāli un platformas gan mazliet savādāk lieta, un sociālajā mēdī atkal nu, tādā izpratnē atkal, kā tur nu, nesauksim visus tos brendus, ja? Bet tas mazliet savādāk, nu, teiksim, tie timeline, ja? Un kā jūs sakāt. Nu, šī gadījumā jā, šī gadījumā arī radio šodien dzirdēju, ja? Kā tas sociālais tīkls zina, ka es vakar meklēju spilvenu, un tad es mēnesi redzu to spilvenu reklāmu vēl priekšā, kad es varbūt sen viņas nopircis. Ja? Nu, tas ir, bet tas meistarīgi notiek. Tā, ka tas tur ir mākslīgais intelekts. Tas tur viss notiek. Jā. Mēģināsim kaut kā aizvirzīt mazliet apakaļ no fake news un sociālajiem mēdiem uz ekonomiku un uz ASV un tās ietekmi uz Eiropu. Nu, tad, es tagad skatos cerīgi uz šo auditorijas pusi. A, nē, tomēr. A, lūdzu, jā, tad nodeļ šai pusē un tad pēc tam jūs ideāli. Lūdzu, stādieties priekšā. Toms Zvidriņš, Lija pārstāvniecība ASV. Jautājums par latviešu diasporu ASV. Mums ir pietiekami liels skaits latviešu Amerikā. Un vai jūs redzat, ir kaut kāds tāda vēlamā iesaisti no viņu puses, un kāda tā būtu, un varbūt atsevišķi jautājums Pēterim, vai ir bijis iepriekš arī kaut kāda sadarbība ar kādu no Amerikā dzīvojušiem latviešiem? Paldies. Paldies. Varam sākt ar Pēteru, es skatos ar uz Mārtiņu drusku. Bet jā, noteikti. Man liekas, ka pēdējais pasākums Spotlight Latviju Čikāgā bija fantastisks pasākums, kur Latvijas uzņēmēji vizitēja masīvā apjomā no visām pārstāvētām nozerēm un milzīgs paldies Bloomberg ģimenei par šo te organizētību. Nu, tur bija daudz cilvēku iesaistīti, bet viņi bija galvenie, kas to organizēja. Un ko tas deva? Tas deva tādu ne tikai kopības sajūtu, bet saprašanu, ka mēs varam tajā Amerikā kaut ko izdarīt, ka mēs jau tur daram un iedrošinām viens otru. Un šī gadījumā prieks redzēt ir, ka latviešu diaspora ir gatava palīdzēt visdažādākos veidos. Konsultācijās, aktivitātēs, palīdzībā, Un ieteikumos, ja, un ir nodibināts tas AmCham, ja, vai otrādi tagad ir LatCham, ja, kur arī sniedz bezmaksas konsultācijas, bet tās ir tik vērtīgas, ja, jo šī gadījumā no, sākot no nodokļu politikas, līdzot ar vienkāršām lietām par cilvēku uzturēšanos vai ņemšanu kādu cilvēku darbā. Tā ka šī gadījumā jā, un sadarbība mums ir notikusi arī ar godu konsuliem, varbūt viņi nav rezultivitējusies, jā, bet katrā ziņā mēs aktīvi stāstam par sevi, un tad ir tas teiciens, you never know, vienmēr kāds var kontakts parādīties, kas tev iznes veiksmē. Un īstenībā Spotlight Latvija bija ļoti labs pasākums, kur tika iegūti manā personā ļoti veiksmīgi kontakti, kur tagad tikai ir atliek attīstīt tālāk. Jā, es gribu divus priekšlikumus. Pirmais, nekad nelietosim vārdu diaspora attiecībā uz latviešiem. Mēs esam vienkārši latvieši. Jo tas ievazāts termins ja, no zinātniskiem apcerējumiem. Ja, un es domāju, mums kā tautai būtu tas jāatmet. Kāpēc? Tāpēc, ka ja mums jāizvirz uzdevumus vai mērķis nākošiem 100 gadiem, kas ir jāizdara nākošajā gadā, tad viens no tiem latviešu tautai jākļūst globālai. Globālam tīmeklim, globālam sakariem, gan ekonomiskiem, gan kultūras, gan politiskajiem, gan visiem citiem sakariem. Lai mēs faktiski būtu viens ar otru saistīti, atkal liekas nedaudz fantāzija, tā ir realitāte, ko mēs varam sasniegt pavisam vienkārši. Tad šīs sarunas, ko mēs runājam, kā izmantot citus latviešus citur pasaulē, praktiski būtu ikdienas jautājums. Nebūtu jāplāno, jātaļ. Ne, nu, iesaistīšana. Ja? Tagad pirmais, nelietosim vārdu diaspora, teiksim vienkārši latvieši. Otrkārt, latviešu nāciju veidosim kā globālu nāciju ar savu mītni, kas saka, galveno štābu šeit, Latvijā.
Interesanti. Ir pa ko padomāt. Es tādu papildinošu jautājumu gribēju iemest, kas ir tas, ja mēs pat tagad runājam, tagad nedrīkst vairs lietot to vārdu, bet nu, pa tiem latviešiem ārpus Latvijas. Okay. Nu, kas notiek, teiksim, tādās, nu, piemēram, ļoti trūcīgās valstīs, kurām nav pieeja pat riktīgi starptautiskajiem finanšu tirgiem, nu, viņi, piemēram, tad tos tautiešus tur ārpus tās savas valsts, viņi mēģina viņus kaut kā piesaistīt un no viņiem pieņemot, ka viņi turīgāki, tur, teiksim, kaut kādu naudu savākt un izlaist, nu, tos arī sauc par diasporas finanšu instrumentiem vai diasporas obligācijām, ja? Tur man tas vārds joprojām jālieto, bet, nu, Latvijā šāda, protams, līmeņa par laimi, jāsaka, šāda līmeņa problēmas nepastāv, bet tomēr, kas ir tas visveiksmīgākais vai vislabākais formāts, kā tos, nu, latviešu sārpus Latvijas iesaistīt, nu, tas ne tīri arī, nu, varbūt uzņēmēji darbību kaut kādās veicinošās lietās. Nezinu, ja kādam ir kāds komentārs, ja nē, tad ejam tālāk. Man ir vienkārši komentārs, jā, bet es domāju, ka Latvijas problēma viennozīmīgi nav naudas trūkums. Jā. Tā problēma ir, ko tu naudu darīt, jā, ar prātiņu mazlietiņu. Jā. Līdz ar to, tas galvenais, ko mēs varētu tiešām no šiem cilvēkiem, kas ir redzējuši, kā dzīvo un kā strādā turīgākas valstis, jā, ja mēs varētu, nu, viņiem pārņemt šīs idejas. Jā. Ja mēs varētu nu, šīs labās lietas, šos pozitīvos trikus, ieviest arī šeit. Jā. Ar tad mums pietiktu to. Jā. Tas ir tas galvenais, manuprāt, un tāpēc arī esmu... Ja mēs skatāmies uz emigrāciju, manuprāt, protams, tas sitiens būs ļoti sāpīgs un ilgstošs, un daudzos gadījumos mēs vēl ekonomiski, nu, tā tikai sākam apjaust, kāda negatīva ietekme būs no šiem cilvēkiem, kas aizbrauc milzīgos, nu, milzīgā skaitā. Ja? Bet tā pašā laikā, manuprāt, tur arī ir liels pluss ir tas, ka viņi ir bijuši citur, ka viņi ir redzējuši, kā strādā ekonomiski attīstītākas valstis, kā lietas var organizēt efektīvāk. Ja. Un tas īstenībā daudzos gadījumos mums atver arī milzīgu potenciālu. Ja. Tā kā es nepateikšu, kādam jābūt formātam un kā šos cilvēkus iesaistīt, bet es domāju, tā labā lieta ir viņu pieredze, ja, viņa atvērtība pasaulē. Mēs esam maz atvērta ekonomika, mēs varam kļūt turīgi tikai tad, ja mēs esam globāli. Ja mēs aizslēdzamies, tad nekas te nebūs. Ja. Un līdz ar to mums vajag globālas prasmes, globālu pieredzi. Un ar lielu cilvēku skaitu, kas ir emigrējuši, es domāju, mums šīs iespējas daudzos gadījumos ir lielākas nekā tās bija 10 gadu apakaļ, ka mēs lielā mērā tomēr bijām dzīvojušies tikai pa šo teritoriju un nebijām redzējuši, kas notiek citur. Nu, šis jau savulaik veiksmīgi strādā īrijas gadījumā. Nu, es nedomāju, attiecībā uz latviešiem īrijā šobrīd, bet nu, uz pašiem īriem, kas arī lielā skaitā emigrēja savulaik no īrijas, pēc tam atgriezās. Un droši vien, ka ir kaut kāda saikne starp to un arī nu, īrijas, ja tā var teikt, uzņēmēja darbības veiksmes stāstu. Bet, Pēter, jūs gribētu jāpiebilst. Lai šos globālos latviešus izmantotu, šeit esošiem latviešiem jāatmet kūtrums. Zvanīt, pajautāt, lūgt palīdzību, iesaistīt, darīt. Nu, mēs ļoti kūtri. Nu, to izmanto šo te, un, man liekas, mēs nenovērtējam to potenciālu, ka arī tur tie latvieši ir gatavi palīdzēt. Nu, arī viņi ir kūtri, lai pajautātu. Un šī gadījumā tā komunikācija, man liekas, mums vēl plašiem soļiem, ko uzlabot, ir vienkārši pajautāt. Pats zinu no savas pieredzes, bet tā ir, man liekas. Jā. Okay. Jā, tur bija kungam jautājums. Jā, Pēters Vilks, pārisvaru koordinācijas centrs. Es gribētu varbūt atgriezties pie ekonomikas vairāk jautājumiem. Mēs līdzību ar Ameriku, mēs faktiski pašlaik gan Latvija, gan Amerika baudz zināmā mērā ekonomikas cikla, nu tā izaugsmes augļus. Lielākais izaicinājums, protams, ka ne visi šos augļus bauda vienādi un valstu politika ir, kā, nu, kā šos izaugsmes augļus tiešām sadalīt varbūt taisnīgāk. Bet apzinoties, ka nu, ekonomiskā ciklā būs lejupēja pirms nu, jau gandrīz 10 gadiem, 8. gada, 12. septembris, faktiski Amerikas notikumi izraisīja smagu krīzi arī Latvijā. Kā jūsuprāt, uz ko būtu tomēr jāskatās tagad varbūt arī vērojot, kas notiek Amerikā, kas ir varbūt tie svarīgākie ekonomiskie lēmumi vai arī tā skaitā tie lēmumi, kas netiek pieņemti, ko mēs apzināmies, kas ir varbūt tie dusošie? Kas netiek izdarīts, kas,
no kā mums vajadzētu uzmanīties un uz ko skatīties, lai mēs būtu gatavi iespējams nākamajiem šiem ekonomikas problēmām, kas var iestāties. Un cik lielā mērā tas, kā tā politika ir mainījusies no 10 gadiem atpakaļ, kad faktiski viņi diezgan ir, ja mēs runājam par Twitter politiku lielā mērā, kā tas varētu varbūt mainīt vai palīdzēt izvairīties no tā, kas ir bijis ekonomikā? Nu, tā es vairāk skatās uz Ievu un Mārtiņu vai Mārtiņu un Ievu vienalga kādā secībā. Nu, noteikti mums, kā mazai atvērta ekonomika, es teicu, ka svarīgākā joma, kur ASV var kaut ko ietekmēt, ir starptautiskā tirdzniecība. Tas ir gan Trumpa tvītu retorikas ziņā, gan ir reālas darbības, kur viņš pārtrauc starptautiskos līgumus, pārtrauc šo sarunu virzību tālāk. Un šāda kopējā noslēgšanās sevī, noslēgšanās, kad katrs reģions cīnās pa savam, nevis mēs domājam par veidiem, kā mēs varētu sadarboties, ka es saku Latvijai, kā atvērta ekonomikai, tas nenāk par labu. Bet ļoti patīk tā analoģija par to, ka koks tika sakratīts un tagad visiem ir motivācija tad turēties pie tā zara stingrāk, tas arī tā ir arī motivācija mums aktīvāk sāk domāt par citiem tirgiem, par citiem reģioniem, vienalga vai tā būtu Ķīna vai stiprināt attiecības ar citām valstīm tepat Eiropā, bet var sakot tirdzniecība ir tā joma, kur Trumps daudzus procesus jau ir sācis, bet viņam ir potenciāls vēl vairāk šīs lietas attīstīt gan mums labvēlīgā, gan netik labvēlīgā virzienā. Es domāju, es drīkstu, man būs ļoti tāds vienkāršots, bet tas ieteikums, es domāju, ka Latvijai vienkārši ir jāzog mazāk. Mēs vienkārši, ja nevar nezagt vispār, ja? Nu, žēl, ja? Bet vienkārši zog krietni par daudz. Ja? Un tas daudzos gadījumus, un tas ir pa perimetru, tas ir sākot ar dažādām jomām, ar to pašu nodokļu maksāšanu, nemaksāšanu, ar lēmumu pieņemšanu, nepieņemšanu, jā, korupcijas lietas un tā agrāk. Ja mēs gribam, lai Latvijas ekonomika ir augoša, tiešām strauji augoša ekonomika, un ja mēs gribam tādā pārskatāmā nākotnē, un es to domāju gadu 20-30 perspektīvā, sasniegt, teiksim, Vācijas ienākuma līmeni, ja tas ir iespējams, jā, vai Skandināvijas ienākuma līmeni, ļoti reti, kurai valstī tas izdodas. Jā. Tad vienkārši tā institucionālā vīde un mūsu paradumi pašiem ir jāmaina. Jā. Un es iedošu vienu piemēru no banku sistēmas, jā, tikai tāpēc, nevis tāpēc, ka es tur strādāju, jā, bet maksā algu, jā, bet tāpēc, ka tur šie cipari ir relatīvi precīzi. Jā. Līdz ar to, tur apmēram tas ir saskaitīts. Jā. Un šeit atkal tas piemērs ar Igauņiem, jā, ja mēs skatāmies uz burbuli iepriekšējo, Latvijā un Igaunijā tas burbulis aptuveni līdzīgs. Jā, varbūt tās mums kādu gramu lielāks. Jā. Bet ja mēs skatāmies uz šīm, teiksim, pirms krīzes kaut kādām raksturu kategorijām, raksturu lielumiem, mēs redzam, ka kredīti pret IKP pie 100%, ja, mēs skatāmies ļoti strauju ekonomikas izaugsim, arī aptuveni līdzīgi tempi, ja mēs skatāmies bišķiņ garāku periodu. Ja. Un kas notika krīzes laikā? Krīzes laikā arī ekonomika nokrita ļoti līdzīgi, ja, teiksim 20-23% aptuveni. Ja. Mēs skatāmies, mājokļu cenas arī nokrita aptuveni līdzīgi 60-70%. Ja. Bezdarbs arī uzšāvās kaut kur pie tiem 20%. Īsti teikt, protams, iespējams, mums bija lielāka emigrācija, ja, bet Latvijas problēma tāda, ka nav uz kurien emigrēt, ja, tad ir, ja grib emigrēt, tad jābrauc tālu prom, ja, sapako somas un apkaļ vairs ticamāk nebrauc. Igauņi varēja turpat tās pusstundas attālumā aizbraukt uz Somiju, līdz ar to viņi varbūt vairāk brauc atpakaļ, bet kopumā tie makro efekti bija ļoti līdzīgi. Un ja mēs skatāmies savukārt uz banku portfeļu kvalitāti, jā, tad Igaunijā kavējuma apmērs bija apmēram 9% no portfeļa, un Latvijā tas bija pie 25% no portfeļa. Jā. Ko tas nozīmē? Vienkārši nozaga vairāk. Ja mēs skatāmies uz ārvalstu investoru padomu spētījumu kaut kāds pāris gadus atpakaļ, jā, tad laika posmā no 8-14 gadām, es nemaldos, kaut kāds 6-5 miljonu vien tika nozaga tikai caur maksāt nespējas procesu negodīgu. Jā. Līdz ar to, ja mēs gribam augt, ja mēs gribam, lai investoru starpā ir uzticība, lai iedzīvotāji vairāk uzticās valstī un valsts var uzticēties iedzīvotājiem, lai uzņēmēji savā starpā var uzticēties. No spēļa teorijas mēs zinām, ka vairumā gadījumu sadarbības stratēģijas dod labāku iznākumu ilgtermiņā. Krāpšanās stratēģijas palīdz tikai īstermiņā. Ja mēs gribam, lai šī ir
pārtikas valsts, tad mums jāsadarbojas. Ja mēs gribam sadarboties, mums ir savstarpēji jāuzticās. Un ja mēs gribam savstarpēji uzticēties vairāk, tad mums ir jāzog mazāk. Ja? Un tas attiec uz katru mums, ja? Gan uz ekonomiku, gan uz to, kā mēs piedalāmies sabiedrības dzīvē. Tā kā, diemžēl, viss ir par mums pašiem. Ja? Tur tāda vienkārši no ārpuses atnest risinājumu, kā struktūra fondi, ja? Diemžēl vairs nav. Labi, bet es tev vedīšu tomēr apakaļ uz to jautājumu, un tas ir tā kā, nu, pamatprincips skairs, ka negribu atbildēt to sākotnējo jautājumu, tad pārfrāzē un atbild to pārfrāzēto jautājumu, bet tas komentārs bija ļoti, ļoti vērtīgs, bet jautājums bija tomēr par ASV, un es varbūt nu, arī pievienošu tādu papildinājumu. Man ir tāda mīļa filma Diena pēc rītdienas, nu tā katastrofa filma, kur tās šausmas visādas tur notiek un kādreiz arī Manhattan sasalst un visi tur amerikāņi bēg uz Meksiku un nu, visāds ārprāts tur notiek, bet ne pa to es stāstu, tur viena tāda epizode, kur prasa nu, tā kā zinātniekam skaidrot, nu kāpēc tāds ārprāts notiek un viņš saka, ka vētras notiek, tad, kad ir kaut kāds milzīga nelīdzsvarotība izveidojusies dabā, milzīgs disbalanss nelīdzsvarotība, un vētra ir dabas veids, kā atrisināt to, to nelīdzsvarotību un atjaunot līdzsvaru. Man liekas, tā ir vienkārši ļoti laba analoģija arī ekonomikas un finanšu pasaules procesiem, un līdz ar to nu, pārfrāzējot to jautājumu, man ir jautājums tev, vai tu redzi kaut kur, nu, šī gadījumā, jā, ASV, tādu ļoti lielu būtisku nesabalansētību, kas varētu izraisīt kaut kādu vētru tuvākajā nākotnē. Es domāju, es atbildu mums mazliet citu jautājumu, pēc tam atdežas pie tevies. Okay. Tā labā ziņa par Latvijas ekonomiku ir tāda, ka mums šādu lielu nesabalansētību pašlaik nav. Es vismaz mēģināju. Bet... Jā. Tā ir labā ziņa, jā, ka mums... Tā izaugsme, kas pasaulē ir, mums palīdz, un mēs līdz šim vēl tādas milzīgas kaut kādas problēmas sev ekonomiski uzģenerējuši neesam. Tāda burbuļa baigo nav. Ja mēs skatāmies uz ASV, un tad ASV tas galvenās bāžas, ja mēs skatāmies finanšu tirgiem pašlaik, kas rādā, ir finanšu tirgi. Ja? Daudz lētas naudas, nauda grib pelnīt, tā iet visur, kur kaut ko var nopelnīt. Līdz ar to jautājums par risku novērtējumu. Ja? Cik tas ir adekvāts, varbūt tas ir pārspīlēts, ja? Varbūt tās finanšu tirgi jutušies pārāk droši. Ja? Un līdz ar to, ja mēs skatāmies, piemēram, uz ASV akciju tirgiem, ja, kas ir viens no šiem riska scenārijiem, ja, tad lētas naudas bijis ļoti daudz, tas ir bijis ļoti ilgi. Ja? Un ja mēs skatāmies akciju tirgu vērtējumus, tad tie ir nu, tajā teritorijā, kur iepriekšējās reizēs ir bijuši kaut kādi kritumi. Ja? Un tad, ja kaut kas līdzīgs notiek, tad, protams, jautājums ir, kā tas veļās pāri visai pasaulē. Ja? Kā tas maina noskaņojumu? Kā tas maina finanšu plūsmas. Viena labā ziņa, nu, otra īstenībā labā ziņa ir tāda, ka tā saucamais taper tantrum, ja, kas bija pāris gadus apakaļ, lika attīstības tirgiem tā kā tas savas mājas mazliet vairāk sakārtot. Ja? Un līdz ar to ir bijis laiks sakārtot gan savu finanšu stabilitāti, ja, gan savus, teiksim, tekošā konta deficītus un tādas lietas. Ja? Līdz ar to, ļoti cerams, ja, ka, ja kaut kāds tāds kritiens būs, tad tas, piemēram, netrāpīs ļoti sāpīgi par attīstības tirgu finansēm. Ja. Piemēram, nu, tāpat Āzija un tā tālāk. Ja. Bet, ja mēs skatāmies uz ASV un uz negatīviem scenārijiem, tad finanšu tirgi ir ļoti optimistiski novērtēti. Es nesaku, ka tie ir pārvērtēti, ja, bet tas vērtējums ir ļoti, ļoti optimistisks. Un tas ir viens no potenciālajiem riskiem. Pasaules ekonomikai. Un kā mēs zinām, līdz ko notiek krīze, tad nauda bēg tur, kur ir drošāk. Jā. Un drošāk ir lielajās ekonomikās. Tas nozīmē uz ASV? Jā, uz ASV, tas nozīmē uz Eiropu, jā. Tas nozīmē uz tā saucamām, nu, safe havens. Jā. Un tie, kas ir pa malām, pa perimetru, tiem uzreiz ir ups. Jā. Mums gan labā lieta ir tāda, ka mēs esam eirozonā. Jā. Un tā ir ļoti liela priekšrocība. Paldies. Vēl jautājumu, lūdzu. Aha, jā, lūdzu. Sagaidiet mikrofonu. Paldies. Rasmus Gekas, Domnīca Providus. Es gribēju par vienu konkrētu lietu, kas tika pieminēta, bet varbūt nepārāk daudz runājāt. Tas ir konflikts ar Ziemeļkoreju. Šobrīd tur ir ļoti daudz tādi, varbūt, pārāk lieli, nu,
notikumi notikuši, bet nu, kaut kādas runas iet par to, ka konflikts ir lielāka iespēja, ka būs kaut kāds konflikts vai kaut kas tur notiks. Pirmais jautājums ir, kā jūs vērtējat to turpmāko attīstības scenāriju, kā jums liekas, kā Trumps ietekmēs attiecības ASV lomu tieši Dienvidķīnas jūrā attiecībās ar Ziemeļkoreju, un otrs, kā tie attīstības scenāriji varētu ietekmēt Eiropu un valstis Eiropā vispār. Paldies! Nu, es saprotu, ka jautājums Satler kungam. Jā. Protams, noteikti Ieva arī var mēģināt atbildēt, bet es pieņemu, ka pēc piekritības. Tad... Pirmkārt, tas ir grūts jautājums, jā, jo problēmas risinājumi ir nokavēti. Tad ir sākusies tāda īpatnēja konfrontācija, kas nu, uzdzen visas kokā, nezinu, kā no tā koka mēs tiksim tur lejā. Parādās viena valsts konkrēti, kas ieinteresēta šajā konfliktā, tā ir Krievija. Tad, principā, Ziemeļkoreja vēl nožņaukt ar pilnīgu ekonomisku izolāciju un novest līdz zināmam kubas līmenim, jā, tad tehnoloģiju nepieejamība, naudas nepieejamība, tirdzniecības nepieejamība. Krievija bija pirmā, kas pateica, ka viņi to nedarīs. Ja viņi ir izdarīgi šis konflikts, jo tas rada problēmas gan Amerikas Savienotām valstīm, gan Ķīnai. Un Krievijai, protams, lielākā problēma nav pat no Savienotās valsts, lielākā problēma Krievijai ir Ķīna, vecākā māsa. Līdz ar to, nu, redziet, pašlaik nav tas periods, kad valstis censtos panākt pie kaut kāda kopēja plāna, kā nu, Ziemeļkorejas konfliktu noklusināt. Spēka demonstrācija neko daudz nedos. Kādu dienu būs jākāpēs apakaļ, un jāmeklē kaut kādu citu risinājumu, politisku risinājumu. Kāpēc es esmu tik drošs? Nosauciet man vienu gadījumu pasaulē pēdējos, nu, teiksim, 50 gados, kad militāra metoda atrisināja konfliktu. Nē, viņa radīja destrukciju, nākāšās problēmas, ja? Varbūt karš izbeidzās, bet problēma neatrisinājas. Es esmu pesimistisks par šo vietu. Un es nedomāju, gan Ķīnai, gan Amerikai, vai Japānai, vai Dienvidkorejai ir kāds konkrēts risinājums, jo visi iepriekšējie tie formāti ir izjaukti, ja, un ir tā diezgan brutāla spēka demonstrācija no abām pusēm. Nu, cerēsim, ka tā ir tāda blefošana no abām pusēm. Un vēl Krievija, kas kurinā, kas saka, lai tikai šīs konflikti muglītas gruzdētu, tāpat kā viņas gruzd kaut kur Ukrainā, tāpat kā viņas gruzd Grūzijā, tāpat kā viņas gruzd Karabahā. Nu, vienreiz tas izpaužās arī kaut kur drusku tālāk uz austrēm nekā līdz šīm. Man nav atbildes uz šo jautājumu. Jo iespēja iznīcināt, piemēram, kodola ražotnes ir nokavēta. Kodoli ieroči jau ir. Tad, ja gribēja militāru risinājumu, tam bija jābūt pieņemtam jau diezgan labu laiku apakaļ, iznīcinot šo potenciālo draudu pašā sākumā. Šobrīd nedomāju, ka Trumps atrisinās šo problēmu. Labi, paldies. Vēl jautājumu. Nu, ja pagaidām nav jautājumu, es varu izvilkt vienu no savas vācelītes. Tad nu, mēs te sākām runāt, tas gan bija jau sarunas vairāk sākumā vai pirmajā pusē, par to, ka iespējams Donalds Trumps būs ASV prezidents vēl 7 gadus aptuveni no šī brīža. Jautājums ir, nu, šobrīd, teiksim, tas pirmais gads, nu, tur ir bijuši tādas rīvēšanās, bet mēs redzam, nu, ka tas, ko angliski sauc par checks and balances, ir latviski, lai gan varētu pārtulkot kā kaut kādu, nu, nezinu, rāmju un līdzsvars vai kaut kas tam līdzīgs. Man nav tāda īpaši veiksmīga latviskā tulkojuma, bet, nu, ka tas darbojas, ka, teiksim, nu, ir rāmis un, teiksim, Donalds Trumps darbojas šajā rāmī, un tad, kad viņš tā kā mēģina iet ārā no tā rāmi, tad tas rāmis viņu tā kā pastumi atpakaļ tur, un, nu, kaut kā tā, es domāju, to varētu raksturot. Jautājums ir, ja tie ir vēl 7 gadi, vai, teiksim, tas rāmis turēs, nu, tie checks and balances turēs vēl 7 gadus, nu, laikam atkal Zātler kungs skatos uz jums. Es domāju, ka rāmis turēs, vai nu rāmis turēs 4 gadus vai 7 gadus, tas ir cits jautājums, bet rāmis turēs, un mēs redzam, ka faktiski, nu, kopš savas pirmās dienas, prezidents Trumps cenšas, nu, iziet ārpus šajā rāmi. Mainīt tā rāma formu, ja? Un to viņš dara nepārtraukti. Un līdz šim tas tomēr nav izdevies.
Ja? Un bieži vien tas ir par jaunas politiskas domāšanas vai jaunu politisku ekonomisku attiecību veidošanu pašā Amerikas iekšienē. Nu, pagaidām, nu tā, viņš viss tiešām sapurina, bet es domāju, ka establishments sakļauj savas rindas tāpat kā Eiropa. Un jautājums tik tas, cik ilgi viņam atļaus šos mēģinājumus, 3 gadus vai 7. Un tas ir atkarīgs pilnīgi no Amerikas iekšējā ekonomiskā stāvokļa. Okay. Jā, ja papildināt par to rāmi, tad, man liekas, šis ir vēl viens piemērs, kur īstenībā tas Trumpa komunikācijas stils spilti ilustrē, ka varbūt tam formāliem rāmim nav nemaz tik liela nozīme vēlētāju acīs, bet, jo Trumps pat, ja viņš it kā nav pārkāpis to rāmu, viņš spēja projicēt to imidžu, ka viņš to ir izdarījis. Vai arī, ja rāms viņu ir noturējis, viņš turpina runāt, it kā tas nebūtu noticis. Viņš tā runā par nodokļu reformu, kas jau ir apstiprināta, lai gan patiesībā nav. Viņš runāja par veselības reformu, kas it kā tika jau Obamacare tika atceltas, bet īstenībā tas nenotika. Viņš runā, ka viņš ir izstājies no Parīzes klimata vienošanās, bet tas nav noticis. Tā kā kārtējo reizi tam ir svarīgs tas, cik kritiski domā tas vēlētājs, cik daudz vēlētājs ir pats spējīgs painteresēties kaut ko plašāk, palasīt, saprast un domāt ārpus tā konteksta. Jo, ja vēlētāji turpinās balstīt savus lēmumus tikai uz to, ko viņiem saka prezidents Trumps Twitterī un Fox News, tad es arī paredzu to, ka viņi ievēlas uz otro termiņu. Atbildība, tā teikt, ir arī vēlētāja pusē analizēt šo informāciju un skatīties, kas tad patiesībā ir noticis un cik daudz no tā viss ir tāda fasāda vai ilūzija par kaut ko paveikt. Es gribēju tikai papildināt, es pilnīgi tam visam piekrītu, jo šobrīd mums jāsaprot, ka biežiem faktiem nav nozīmes, sajūtām ir nozīmes. Un sajūtām ir daudz lielāka nozīme sabiedrībā un viņu viedoklī nekā faktam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka varbūt kāms ir, tā saka, pionieris, kas iemācījās vadīt cilvēku sajūtas savā sev vajadzīgā virzienā, bet principā, ka arī mums Latvijā jādomā par to, ka faktiski politiķiem ir jābūt sajūtu menedžeriem. Tad jāmāk vadīt šīs sajūtas, bet ar atbildības sajūtu. Trumps to šobrīd dara, nu, tāpēc, ka viņam iznāk. Viņš uzbalda no tā, ka viņam iznāk. Un citi vēl nezin to. Citi mēģina oponēt ar faktiem. Varbūt ilustrācija viena. Bija viena televīzijas diskusija, kurā uzstājās Tonijs Blērs, jūs zināt, un Majors, kas savukārt bija tečers pēctecis. Ja. Un žurnalists uzdeva jautājumu. Ja. Kaut kādi tīri ekonomiski jautājumi, kā šodien. Ja. Un Majors reiz sāka operēt ar skaitļiem, faktiem un tā diezgan savs mēģināt atbildēt uz šo jautājumu. Savukārt Blērs teica tieši, vai tiešām ir tik slikti? Tas bija diezgan sen. Kā jūs domājat, kurš vinnēja šo debatu? Tonijs Blērs. Tā kā mums jāsāk saprast, kā politiķiem vadīt sajūtas, bet vadīt sajūtas atbildīgi. Paldies. Jūs domājat, ka tagad būs vēl viena iespēja uzdot jautājumus, bet tāda iespēja vairāk nebūs. Jums arī jautājums ir, tad tagad tā iespēja nokavēt, vajadzēja to uzdot ātrāk. Bet pirms mēs pabeidzam, es gribēju dot vēlreiz nu, katram paneļa dalībniekam iespēju. Nu, pat ja mēs teiksim, nu, no 7 gadiem ejam apakaļ, piemēram, uz 3 gadiem, nu, bet ir tāda nu, ļoti liela varbūtība skaidrs. Nu, tur Satler kungs gan pieminēja, tur visādas scenārijas, bet nu, 3 gadus mums ir tagad šāds te rāmis, ja tā var teikt, ar ko mums jādzīvo. Tad jautājums, nu, kas ir, tas varbūt, nezinu, 1-2 teikumi, nu, ko jūs tad Latvijai, Latvijas tur attiecīgi uzņēmējiem, Latvijas politiķiem novēlat šos te nākamos 3 gadus tad attiecībā uz ASV darīt. Sāksim varbūt ar Pēteru Šimatu. Tā izskanēja tas vārds pielāgoties, nu, respektīvi, tā ir liela vara, kas rīkojās, dara. Mums jāmēģina dabūt maksimālo labumu no šī te visas viņu darbībām, viņu komunikācijas un skatīties. Nu, mēs esam tur, kur mēs esam, geogrāfiski un geopolitiski svarīgā lokācijā, un to citreiz arī dar izmantot visvairāk sevs labumu iegūšanā. Šī gadījumā es domāju, ka Latvijas ekonomi, Latvijas uzņēmējiem Amerikā iespējas ir un ir visi priekšnosacījumi, lai mēs varētu tur veiksmīgi startēt. Ok, paldies. Nu, Zatler kungam tomēr arī pēdējais vārds. Nu, nav vēl pēdējais.
Es domāju, ka galvenokārt neizturieties vīzdegunīgi, pavirši vai augstprātīgi par tiem procesiem, kas notiek Amerikas Savienotās valstīs, gan politiskiem, gan ekonomiskiem. Sekot tam līdzi, man patīk, tā kāds sako viņu Twitter kontiem līdzi, ja, tad sekot līdzi un saprast, kāds būs nākošais solis un piekritīšu vēl vienais tam, kā tam pielāgoties. Izmantot, jo mēs esam izmantotāji, mēs neesam līderi pasaulē. Mārtiņ. Turpināt iesākt tos darbus, daram, kļūstam paši spēcīgāki. Un tad labos kāpumos mēs iegūsim vairāk un kritumos mēs zaudēsim mazāk. Ok, paldies, jā. Un es paturpinot to ideju par tām sajūtām, ko politiķi varbūt menedžē un vada sabiedrībā, sajūtu kontekstā nevajag aizmirst par faktiem, par faktos balstītu analīzi, un tā ir atbildība ne tikai arī cilvēkiem pašiem interesēties par šīm lietām, bet tad arī atbildība ir, piemēram, mūsu eksperta pusē tos faktus un to informāciju komunicēt sabiedrībai saprotamā veidā, un tā mācība ne tikai ASV, bet noteikti arī Latvijā nākamā gada vēlēšana kontekstā. Ja saprotam, ko mēs gribam. Tieši tā. Okay, saprotam, ko mēs gribam. Okay, ideāls noslēgums, domāju, šis bija absolūti fantastisks panelis, tiešām arī fantastiska auditorija, protams, un arī paldies visiem, kas vēroja mūsu tiešraidē. Un ar šo tad mēs atkal noslēdzam kārtējās starptautiskai tēmai veltītās ekspertu sarunas, bet es domāju, ka visi eksperti ir pelnījuši tiešām liels aplausus. No. Yes.